cilvēki parasti nāk runas skolā, man vajag sakārtot un artikulāciju. Nekas nemainīsies fundamentāli, tikmēr tu nezinās, ko runāt. Mums jāpiedomā pie to, kā mēs krāsojam to savu komunikāciju, lai būtu interesantāk. Domājiet no tāda gida viedokļa, kurš vedīs tumšā mežā savu auditoriju. Autori jums sekos. Ja jūs kaut ko nesaprotat, jums jādalās. Es neko nesaprotu. Autori, ok, mēs neko nesaprotam kopā ar tevi. O, mēs esam atraduši maz pleķīti, un re, kur mēs tagad saprotam šī tik maz. Ja? Vētra ir tāda, ka faktiski tu neko neredzi, tev ir baigie stāvumi, un tā cīņa tagad ir no trīs pusēm. Tā pirmā cīņa ir fiziskā cīņa ar savu ķermeni, ar savu sirdi, kur tev liekas tu anatomiski, tu nekad neesi pieredzējis, un tu neizdzīvos vienkārši to ārprātu fizisko slodzi. Nākošais ir cīņa ar savām bailēm un to, kas tev iekšā tev runā, vai es to varu izdarīt. Tad ir nākošā cīņa ir ar vēju, ar to, ko daba tev saka priekšā, jo neaizmirsīsim, ka Ļermontovs ir rakstījis savu poēmu Dēmons par Kazbeku. Kazbekā dzīvo dēmons, bet es dabūju, ko es gribēju. Es gribēju dzīvības nāves pieredzi, es viņu dabūju pilnasinīgu, perfektu un paldies, vairs nevajadzēs. Tā sajūta, kas bija tajā mirklī, kad tu saproti, ka tas ir beidzies un tu esi dzīves. Nu, viņi neaprakstā, viņi ļoti, ļoti emocionāli. Tā bija virsotne īstā. Es esmu Laura Denler. Projektā Cilvēki jauda. Es izjautāju zinātniekus, mediķus, sportistus, uzņēmējus un citus radošus, gudrus un drosmīgus cilvēkus. Šīs sarunas palīdz iepazīt sevi un vairot savu cilvēku jaudu. Šodien Cilvēki jaudas epizode ir ar režisoru Viesturu Meikšānu. Mums ar Viesturu jau ir viena saruna. Man tā saruna ļoti daudz nozīmēja. Es arī Viesturam teicu, ka es ik pa laikam pie tās atgriežos, pie tām domām. Īpaši tas, ko viņš stāstīja par Dark Night of the Soul. Man viņa pieredze ir noderējusi vairākas reizes, kad ir tā pamatīgi jāpārdomā, vai es tiešām daru to, kas man ir jādara, un kā es to varu darīt tālāk, tad, kad ir ļoti grūti. Viesturs ir, tu esi runas skolas dibinātājs, vadītājs. Jā. Satura ražotājs, e-pastu rakstītājs. Tu līdz sāksies visu funkciju uzskaitījums. Mm. Es zinu, ka gana daudz cilvēku ir bijuši pie tevis uz runas skolas apmācībām, tieši tāpēc, ka tas, ko tu pastāstīji, jau bija noderīgi, un tad cilvēki vienkārši trenējās veidot savu runu, tā kā viņiem tas ir vajadzīgs, un atsauksmes līdz tās, kas ir nonākušas līdz manīm, bija ļoti, ļoti pozitīvas. Mm. Tāpēc es ļoti priecājos, ka šodien mēs atkal ar tevi varam sarunāties, jo tas, ko tu, kā mēs runājām, grasies stāstīt, man liekas, tā ļoti noderīga būs cilvēkiem, kuriem ir jārunā, piemēram, sapulcē. Bet es domāju, ka tā tēma par savu stāsta veidošanu ir būtiska arī tajā, kā mēs attiecamies arī paši pret sevi, ne tikai tad, kad mums tas ir jāstāsta citiem. Kas ir tas, ko tu grasies pastāstīt mums? Atkarībā, kur mēs arī brauksim ar tevi, kur tu bīdīs to ceļu, bet katram cilvēkam ir ļoti svarīgi izveidot savu varoņu ceļojumu, savu varoņu stāstu, un varbūt tā ir tāda terminoloģija, kas varbūt raksturīga dramaturģijas pasaulē, bet katram no mums ir sava biogrāfija, kuru mēs varam iepakot tādos amerikāņu kalniņos un dramaturģiskās visādās līknēs. Tad tajā mirklī, tad, kad mēs psihoterapeitiski izstāstam to savējo ceļojumu, mēs sākam apzināties, ko mēs esam izdarījuši un kas mēs esam un kas ir mūsu spēcīgās vietas, lietas, īpašības. Tas ir ļoti spēcīgi psiholoģiskā ziņā. Runas skolā tas ir viens no taviem darbiem, ko tu dari ar cilvēkiem? Es nelieku lielu uzsvaru uz psiholoģiju un psihoanalīzi, jo tas tiešām nav mans lauciņš un man nav sertifikāti pie sienas, kas ir to saistīti, bet režija un komunikācija ir cieši saistīta ar to tēmu. Līdz ar to runas skolas apmācībās mēs vienmēr esam ļoti, ļoti dziļi iekšā psiholoģijā. Bet tieši tas, ka katrs otrais cilvēks, kas nāk runas skolā, vienmēr saka, man ir uztraukuma problēmas, un pēc tam, ja mēs rokamies tajā tēmā iekšā, tur ir fobijas, bailes, traumas, mēs rokam augšā visādas bērnības lietas, un es vienmēr brīklī tiešām atķēdzos, ka es esmu kaut kādā psihoterapijas kabinetā kā psihoterapeits, nevis kā komunikācijas treneris, un tās ir neatšķiram. Tā kā viņi nevar atšķirt šīs tev divas pasaules, viņi saistīts. Tad sanāk, ka tas stāsts, ko cilvēks pats sev stāsta par sevi, ir reizēm tāds, kas viņam traucē brīvi runāt ar citiem cilvēkiem.
Jā, tas ir tas, ko mēs esam arī iekudējuši sev, kas mēs esam un ko mēs daram. Runas skolā mums ir ļoti svarīgs tas uzdevums, kāpēc mēs stāstām varoņu ceļojumu. Tā ir viena no mūsu vizītkartēm. Ja mums ir uzstādījums, kā mēs parādīsimies pasaulē, kādu mēs gribam to fasādi parādīt, tad tas uzstādījums mums uzreiz liek, kā sanitāriem izvēlēties, ko teikt, ko neteikt. Un mēs kodēsim vairāk uz ārpasauli tās pozitīvās labās īpašības. Un pēkšņi mēs saprotam, runājot šīs te foršās īpašības, ka mēs esam forši. Mm-hmm. Ja mēs runāsim tikai sev uz spoguli skatoties, mēs būsim daudz paškritiskāki. Un bieži vien mēs sakodēsim ne to, kas mums palīdzēs augt. Tad tavs darbs ir panākt, ka cilvēki to, ko viņš stāsta sev diezgan kritiski, lai viņš tā kā nomainītu, ieraudzītu arī pats sev tās pozitīvās lietas, ja tas ir kaut kas cits. Tā jau ir dramaturģija. Mums ir vajadzīgs tās ēnas puses, mums ir vajadzīgs gaismēnas, jeb tie kontrapunkti, lai būtu interesantāk klausīties. Jo mēs stāstīsim tādā pūdera cukurā, cik mēs esam forši un jauki, nevienam cilvēkam tas neinteresēs. Tā komunikācijas mācība ir par to, lai otram cilvēkam būtu interesanti mums klausīties. Mm-hmm. Un tas uzmanības āķis bieži vien ir tieši tas gaismēna princips. Tad tajā stāstā ir jāparādās arī kaut kādai tumšajai pusē. Jā, tā mēnām noteikti ir jābūt. Mm-hmm. Var minēt kādus piemērus, kā cilvēki ir pārveidojuši savu stāstu par sevi no tā, kāds tas viņiem bija iepriekš uz to tavā vadībā, lai tas viņiem kalpo labāk? Bija viena dāma, kura, es tagad neatceros, varbūt ļoti, ļoti precīzi to pirmo versiju, kā viņi sāk stāstīt, bet katrā ziņā viņi sāk stāstīt ļoti gari, pirmās 4-5 minūtes par to, kur viņi uzaugusi Latvijas laukos, provincē, kādas viņa ogas ir ēdusi tur mežā un kādas sēnes lasījusi. Un pēc tam mums bija ļoti īsa salīdzinoša šīs epizode par to, kā viņi 15 gadus meklēja savu īsto nodarbošanos un darba vietu, nomainījusi tur 9 darba vietas un nevarēja atrast savu īsto. Un beigās mēs nonācām līdz viņas esošajam biznesam, kas ir visādas ētriskās eļas vai teiksim, tādas ļoti dabiskas eļiņas, ko viņi ražo mājās no augiem, kas aug viņas dārzā. Nu, lūk, un tajā mirklī, kad viņi piedāvā šo te materiālu, kas no tāda storytellinga viedokļa ir tagad tāds vienkārši blāķis, kas mums ir jāizkrāso, ar kuru mums jāsāk strādāt, un tad mēs tagad ķeramies klāt no komunikācijas zinātnes viedokļa un sākam strādāt. Pirmā lieta, kas mums ir jāizdara, mums ir tas ievads, ir jāsakārto, mēs nedrīkstam pārāk ilgi uzkavēties sēnēs un ogās. Nebūs interesanti. Mums ir 40 sekundēs jāteikt tam pāri. Jo skatītājs uzreiz to visu saprot. Un tas interesantākais sākās tajā mirklī, kur ir tā drāma, kur mēs ieejam tajā diskomforta zonā, kur mēs ieejam prom no status quo teritorijas. Tātad meklējam sevi. Viņi meklē sevi pilsētā, meklē dažādos darbos. Un tad tur mēs sākam arī jau skatīties, kādi varētu būt visādi birokrātijas piemēri, ko viņi izstāsta, kas ir šausmu stāsti visādi kafkiskā tādā izpausmē, kas ļoti forši, starp citu, ļoti interesanti klausīties. Un visādas pazemošanas tēmas, kas arī ir autoritātes, teiksim, līmeņu jomā, ja? Un tad viņi nospļaujās un pameto visu un atrod to savējo īsto, kas atcīt, īsto vietu, jā, īsto biznesu, ar ko viņi sāk nodarboties. Es nevaru tagad izstāstīt vārds vārdā, bet katrā ziņā tā uzbūva, kā mēs darbojamies, ir mums pēc iespējas ātrāk jānonāk līdz tiem kontrapunktiem, līdz tām teritorijām, tur, kur ir diskomforts, kur ir ārā no status, ko mēs esam sevi izmetuši. Un tas ir varoņu ceļojumi, tas klasiskākais veids. Tātad varbūt tās ir jāpastāsta struktūra, kā izskatās varoņu ceļojums un tā saistība ar Campbellu. Jā, tā ļoti vienkāršotā veidā, es varbūt nestāstīšu visu 12 soļus, kas Campbellam ir, bet tādā trīs punktu sistēmā ir, mēs sākam visi ar status quo, ar normālu vidi, kurā mēs dzīvojam, jūtamies laimīgi. Tātad bija dzīve parastā, jā? Dzīve parastā, varam to tā saukt. Bet pārāk ilgi tur neuzkavējamies, lūdzu. Nav interesanti. Un tad mums ir jāpāriet dzīvē neparastajā, kas var būt visādi purvi, meži un teiksim, tādā... Notika kaut kas grūts, jā. Mitoloģiskā izpratnē, jā, mēs pieņemam lēmumu iziet ārā no savām ierastajām robežām. Vai arī mums lika vienkārši, jā. Vai lika, vienalga, jā. Mums galvenais jānonāk ir ārpasaulē, citur kaut kur.
Un tad sākās īstais ceļojums, īstais piedzīvojums, kura laikā mums ir jādalās gan ar savām emocijām, kā mēs jūtamies ar to, ko mēs satiekamies, ko mēs domājam un kādi ir tieši čēršļi. Tās ēnas teritorijas pašā epicentrā ir ala, Kembela mitoloģiskā ala, kurā mums notiek izšķirošā dzīves galvenā cīņa. Teiksim, tādā mitoloģiskā izpausmē tas ir pūķis, tur Indiana Jones gadījumā, es neatceros, kas viņam tajā alā tur bija, visādi labirinti, mošķi un kaut kas, viņš tur dabūja to svēto grālu tur beigās, jā, un pēc tam devās mājās laimīgs. Mūsu dzīvēs parastajās tās ir lielās atziņas pēc parasta krīzes situācijām vai pēc lieliem dzīves notikumiem, kur mēs esam pietiekami drosmīgi pieņemt lielos lēmumus. Un kā mans pedagogs Pēters Krilovs teica, nekas nav interesantāks par cilvēku lēmumu pieņemšanas procesu. Jā, tad, kad mēs pieņemam lēmumu, mēs to pastāstam, un tad bija dakša, kā sacīt, lēmumu dakša. Tas ir tās krustcelis, ja? Jā. Tur vai tur. Un tajā mirklī vajag apstāties no komunikācijas viedokļa. Uzkavējamies, palielinam to laiku, pastāstiet, kas būs tur. Pastāstiet jūsu bailes pieņemt šo lēmumu, pastāstiet to, ka jums sviedru pilītes tur izdalās jau uz pieres un pilēs. Tas ir ļoti, ļoti interesanti, jo mēs visi identificējamies ar tiem drosmīgiem mirkļiem. Un tad mēs pieņemam to lēmumu, tās dāmas gadījumā, ko es tikko pieminēju, viņi pieņēma lēmumu atmest visu pilsētas posmu un doties pie sevis laukos un taisīt savas eļiņas, savu biznesu, kas no biznesa tās viedokļi ir forši. Bet katram no mums ir jāsaprot, kas ir tas mūsu lielais atziņas mirklis. Un viņi varbūt daudz cilvēku man saka, bet man nav viens, man bija tur visādi posmi. Jums jāizvēlās, no komunikācijas viedokļa ir viens, kam jūs liksiet lielāku akcentu. Citos stāstos, ko jūs stāstīsiet, kas varbūt arī vēl vairāki, liksiet tur citus akcentus. Bet jūs klausītājiem vajag vienu, mēs savādāk apjuksim. Tātad... Pat, ja manā dzīvē ir vairāki tādi nopietna lēmuma krustceļas vairākas, tad es varu izmantot vairākas, bet nevienā stāstā ar vienu cilvēku. Ja, piemēram, man ir jārunā, teiksim, ar cilvēku jaudz auditoriju un jāstāsta mans stāsts, es izvēlos vienu šo te krustpunktu. Vai ne? Ja es runāju, piemēram, uzstājos kādam uzņēmumam, kur mums ir vienošanās par noteiktu virzienu, uz ko šī lekcija attiecās, tad es izvēlos to, kas ir, varbūt tas būs tas pats, bet varbūt tas ir cits stāsts, par ko mums ir runa tajā brīdī. Tā. Mm-hmm. Bet es nekad nelieku divus dažādus vai vēl nedodies vairāk. Jā, drošības pēc nevajag likt divus, izvēlamies vienu pielāgojot attiecīgajai situācijai vai auditorijai. Bet dažreiz var būt sekundārāks tas otrs notikums vai trešais notikums, bet galvenais ir, ko mēs izceļām, kas ir tā viena ala. Jo Indianam Jonesam arī bija citi, vēl daudz citi notikumi. Viņi bija sekundārāki. Mm-hmm. Viesturnojies, atvainojos, man nav variantu, es gribu dzirdēt tavu Hero's Journey. Mans klasiskais variants ir lēmuma pieņemšana atmest biznesa to pasauli, ka man bija 23 gadi un iestāties kultūras akadēmijos režisoriem. Tas atbilst pēc visiem Kembela teorijas, visiem punktiem. Tā bija tā mana ala. Ļoti tā kā bija jāieskatās bailēm acīs. Es ceru, ka tu viņi izstāstīs to stāstu, jo tā kā gribi, nedrīkst. Tā kā es vienmēr daudz gribu, jā. Nu, labi. Vienmēr sakot, pēc 18 gadiem, kad es iestājos Konkordijas augstskolā, man sākās brīnišķīgs sapņains posms, kas būtu saistīts ar biznesa vidi, un es pabeidzu ar izcilību Konkordijas augstskolu un iestājos ļoti labi apmaksātā darbā toreiz PricewaterhouseCoopers, un sākās viss ceļš tikai un vienīgi uz augšu ar uzņēmēju darbību, un tad pēkšņi kaut kas notika, ko es nevaru izskaidrot vēl joprojām. Man sāka interesēt kultūra. Es sāku azartiski pirkt teātri biļetes, koncertu biļetes. Visai ģimenei visu laiku vedu viņus nepārtraukti uz divainām Sakurov filmām, kuras vienkārši neiespējams skatīties, jo viņas ir lēnas. Un es sapratu, ka es negribu iet vairāk saviem auditoriem, un es gribu lasīt Dostojevski un visus krievus, kas man mājās kapī stāv. Un man bija tik liela nepatika vairs pret to savu darbu, ka es vienkārši uzrakstīju atlūgumu un aizgāju projām.
Es pusgadu sēdēju savā istabā, neko nedarot. Man ir 23 gadi, es esmu pilnbriedā, man ir maģistra grāds, man ir visas iespējas ar šādu pieredzi un CV visu kaut ko darīt biznesa jomā, bet es sēžu mājās un lasu Dostojevski. Protams, vecāki ir norūpējušies, jo bērns ir sajūtas prātā. Mums ir nopietna saruna ar vecākiem. Un tad es uzdodu sev ļoti godīgu jautājumu. Un es atceros to vietu, kur es sēdēju savā vecāku mājā, otrā stāvā, skatos ārā pa logu, es pat redzu kaut kādus gulbjus, kas tur plivinās. Un uzdodu sev ļoti godīgu jautājumu, un es zinu tajā meklīgi, es nedrīkst to nolišot ar atbildi, viņa jābūt ir super godīgai. Un tas jautājums ir, ko es gribu darīt tālāk. Un es saprotu, ka tā atbilde ir, es gribu darīt kaut ko, kas saistīts ar literatūru. Un pirmā atbilde ir, tad man jābūt ir pa bibliotekāru. Tad ieslēdzās veselais saprāts, tomēr klau, nu, varbūt nē, un otra atbilde bija režija, tāpēc, ka es jau biju, nezinu, kāpēc, jau teātri jau bijis vairākas reizes, un kaut kā tur tas viss ienāca, kaut kā foršs labi sagūlās. Es uzreiz paņemu datoru, atveru vaļā, paskatos Kultūras akadēmijas mājaslapā, kas tur notiek, uzņem pēc mēneša jaunu aktieru kursu kopā ar režisoriem. Es zvanu Siliņa kungam, kas ir rektors tajā laikā, vai es to varu darīt, viņš saka, nāc parunāsimies. Man jau ir viens maģistra grāds jau biznesā, tā kā es varu mēģināt arī iestāties arī uz maģistriem, arī uzreiz Kultūras akadēmijā. Un viņš saka, izdēja sagatavošanās kursus, un tad paskatīsimies. Sagatavošanās kursos es satiekos ar Pēteru Krilovu, jau pirmos uzdevumus jau veicu, un principā viņš saprot, ka būtu izdevīgi, ja būtu kursā arī divi režisori, kas būtu es un Anita Sproģi. Un beigās es iestājos Kultūras akadēmijā, man ir 23 gadi, un es pilnīgi no nulles sāku savu pasauli teātri jomā, kas ir fantastiski brīnišķīgi pirmos divus gadus, un tad lēnām sākās satikšanās ar kultūras un radošās pasaules visādiem izaicinājumiem, kas ir ļoti smagi. Tie antivaroņi šajā manā ceļā ir gan kritika, gan arī paša neprasme, gan arī aktieri, kuriem vajag profesionāli režisori uzreiz, nevis studentu, kas vēl mācās. Paša nedrošības un bailes, lielās vilšanās, lielie prieki, līdz beigās es nonācu, kurs es nonācu. Paldies, varš piemērs. Ja mēs paskatīsimies uz to no tā, kā tu cilvēkiem piedāvā būvēt viņu stāstu, tad status quo ir tas, man bija normāla dzīve, es ieguvu biznesa izglītību, ja? Un tad es vēl pastrādāju PricewaterhouseCoopers. Jā, tieši tā, es mēģināju pudru cukuru, cik vien var to sākumu. Lai būtu lielāks kontrasts ar šo te lauzienu, ar to ieiešanu tajā diskomforta pasaulē. Cik tev bija pasaulē. Laba dzīve, tas ir tas, ko tu centies parādīt. Jā, es tikpat labi varēju izstāstīt, kad viss bija kārtībā, bija normāls diploms un bija foršs darbs, un tā kā es jūtos tā kā normāli. Mm-hmm, bet tu vienkārši parādīji, jā, es studēju Konkordijas augstskolā, tik laba izglītība, darbs PricewaterhouseCoopers, nu, kas ir ļoti prestižs, man ir laba izaugsme. Tas saucās izkrāso pats, ir nedaudz jāpiekrāso, jo es tajā mirklī sāku gatavot to kritienu, dramaturģisko lauzienu. Tātad tu rādīji, lai tas lauziens būtu labāk jūtams, bija jāparāda, nu, cik pūdera cukurēni viss ir. Ritīgi, varēja vēl vairāk lietas. Principā mums ir jākrāso, jo augstāk mēs kāpsim, jo zemāk mēs kritīsim, jo interesantāk būs arī klausītājiem. Tad nevis teikt, nu, man bija vienkārši normāla dzīve. Jā, kas ir tāds latviešu mērenais vidējais variants, kā mēs parasti runājam, negrib sevi neviens izcelt. Tas neder komunikācijā, tev ir jākrāso. Tev ritīgi jākrāso. Kas notiek, ja mēs nekrāsojam? Kas notiek ar mūsu klausītāju, skatītāju? Viņš atslēgsies uzreiz. Vienkārši viņš negaidīs neko. Viņš uzreiz telefons, jums kaut kas interesantāks būs. Mums ir jārunā ar īpašības vārdiem. Latviešiem ir brīnišķīgi vārdi, izcils, brīnišķīgs, lielisks, fantastisks, fenomenāls, kolosāls. Un tā tālāk, mums jārunā ar šādiem te sinonīmiem. Katrā mūsu runā vai uzrunā vai tagad intervijā neizmantojam divreiz vien to pašu īpašības vārdu, mainam viņus. Vienot sakot, mums ir jāpiedomā pie to, kā mēs krāsojam to savu komunikāciju, lai būtu interesantāk. Es tagad arī gribu sēdēt pusgadu istabā un lasīt visus krievu klasikas darbus. Tulkotus latviski, es varu lasīt, protams, arī krieviski, bet ja jau man jāuzlabo latviešu valodu, jāpadara tā bagātāk, tad laikam prātīgāk ir lasīt latviski, bet man nebūs tāda pusgada, ka es varu tā sēdēt un lasīt, kādi man ir varianti. Tev ir tieši tāds pats variants, tikai tur, nu, redz kā ir, mums jau cilvēkiem, kuriem vairs nav 23 gadi, ir atbildības.
Mums ir ģimenes, mēs esam uzkrāvuši sevi arī ar sociālām atbildībām, kas nozīmē, kā mūsu sabiedrība uzskata, kā mums būtu pareizi uzvesties, un tas ir tas, kā mēs sevi piespiežam un rāmējam. Pēc būtības mēs ar tevi varētu vēlreiz uztaisīt tādu pašu pusgada pauzīti un neko nedarīt, un vienkārši nostādīt fakti priekšā apkārtējos cilvēkus, tagad tā ir pieņemata. Mm-hmm. Bet jums tas ir vajadzīgs. Atskatoties tagad no manā vecuma uz to, kas notiek pirms 20 gadiem, tas bija ļoti, ļoti pareizs lēmums, ko es toreiz izdarīju. Un es aicinātu arī savu bērnu, savus bērnus arī tāpatās rīkoties. Jo no 20 līdz 30 gadiem mums ir tieši tas ir vajadzīgs. Mums ir jāizmēģina vismaz 3-4 dažādas profesijas un nav mums jāiet tajās 40-50 gadnieku atbildības kaut kādos slogos un rāmjos, kā ir pareizi dzīvot. Man liekas, ka Latvijā tā ir viena no tādām grūtām lietām, ka cilvēki ļoti agri ieliek sevi atbildībās iekšā, kā bērni, kā kredīti, jo taču apkārt reku visiem māja vai dzīvoklis savs man vēl nav. Absolūti, bet tas nav tikai Latvijā. Mm-hmm. To runā viss arī Amerikā ir precīzi tas pats, ka mēs pārāk ātri ieliekam sevi vienā kaut kādā ceļā, kas ir pareizs un kā mums ir jādzīvo un jāstrādā. Bet tev tagad ir tā kā pilnīgi skaidrs, tu esi režisors un visi, ja tu atkal paņem kādu pauzi. Bet, zini kā, nu, savā ziņā es esmu tagad paņēmis arī to pauzi, jo es nedaudz tā kā eju projām no teātra, vismaz no Latvijas teātra, un es eju iekšā e-komercijā, es akalēju iekšā tajā biznesa pasaulē, kur es jūtu azartu un prieku, kur ņemties. Tā ir tā kā tādā mīlestības analoģijā, nu, 20 gadu tāds mīlestības posms varbūt ar teātri tagad ir tā kā nedaudz nomierinājies, un man ir viena cita draudzene tagad ir, kas ir e-komercija, un man ļoti patīk tur ar to draudzeni tagad vairāk ņemties. Labi, tu teici, ka ir būtiski, lai mēs neatkārtojam to pašu īpašības vārdu divreiz, un kas notiek tad, kad mēs atkārtojam? Kā sacīt, Dievs neapvainosies, tas nekas, ir forši apzināties un dzirdēt sevi no malas, un kontrolēt to, ko mēs sakam, to, ko mēs runājam. Un ar laiku mēs sāksim tiešām piedomāt un pieņemt lēmumu, kādu vārdu mēs izmantojam pēc tam. Nekas traks jau nenotiek. Vienkārši ir mūsu arī vārdu krājums, komunikācijas garša ir atkarīga arī no vārdiem, kādus mēs izvēlamies. Mm-hmm. Es gribētu par šo dzirdēt vairāk no tevis. Jā, pirmkārt jāsāk ar to, ka komunikācija sākās no domāšanas. Tā nav dikcija, tā nav žestu pasaule, ar ko ļoti daudz cilvēki parasti nāk runas skolā. Man vajag sakārtot un artikulāciju. Nekas nemainīsies fundamentāli, tikmēr tu nezinās, ko runāt. Tev ir jābūt pirms tam aizdarbiņam izdarītam. Tā ir domāšana, ar ko jāsāk. Nākošais jau ir tas vārdu krājums, par ko mēs tagad runājam, un tā ir tā garša un krāsa, kā mēs komunicējam, kā to attīstīt un kā to strādāt, ir jālasa laba literatūra, mums ir jāgremdējās tās valodas telpas pasaulē, jo valoda ir teritorija, tā ir telpa, cik plaši tās robežas mēs izveidosim, atkarīgs tikai no mums, un mums ir jāmācās no latviešu valodas guru, ja mēs gribam latviešu valodas telpu paplašināt, un diemžēl latviešu valodas centrs, bet tā institūcija, kas atbildīga par pareizo latviešu valodu, nav tā primārā institūcija, ko klausīties, bet gan es teiktu, dzejnieki, latviešu dzejnieki ir tie īstie meistari, kur būtu jālasa. Un ne tikai viņu dzeja, bet arī prozas darbi. Kurus tu ieteiktu? No lielos mūsu foršos, Ojāru Vācieti, Ziedoni, nu, es vienmēr iesaku meistaru Margaritu tieši Ojāru Vāciešu tulkojumā. Tas ir tāpēc, ka liels blāķis, tas ir viens no labākajiem tulkojumu meistaru darbiem, kāds ir latviešu valodā. Un ilgi lasot šo literatūru, mēs iegremdēsimies latviešu valodas iespējās. Mm-hmm. Viņš brīnišķīgi parāda šīs iespējas. Principā tā ir tā kā latviešu valodas ābece. Tā ir tāda enciklopēdija par latviešu valodu. Meistars un Margarita Krievu darbs ir enciklopēdija mums latviešu valodas iespējām. Tāpēc, ka Ojāra Vāciešu tulkojumā. Jā, un tas ir izcils tulkojums. Jā. Kurus vēl darbus tu rekomendētu? Es ieteiktu vēl James Joyce Ulisu Soduma tulkojums. Soduma tulkojums? Jā. Mm-hmm. Šie te divi lielie, tāpēc, ka viņi tiešām ir ar biezas grāmatas, un tur var uzkavēties ilgi un labi, jā, tā kā tajā pasaulē.
dzeja kā tāda, protams, Ziedoņa epifānijas un visu, ko Ziedonis ir darījis, tā ir ļoti augsta līmeņa latviešu valoda. Un tad jau tālāk jau pēc vajadzības un nepieciešamības mēs varam lasīt. Ja mēs ir forši palasīt arī latviešu jaunos, man ļoti patīk Kalnozols, jaunais rakstnieks, arī no teātra vidas nākušais dramaturgs ar kalendāru un nedaudz pamērcēties tajā pasaulē. Un tā, lai ironijas devu dabūt, ar ironiskos vārdiņus arī dabūt iekšā latviešu telpā. Lūk, un, kā ir ar sievietēm, autorēm vai tulkotājām? Zin kā, Inga Žolude, protams, arī ir sarakstījusi pieteikami daudz foršas grāmatas Andra Manfelde. Var skatīties, no arī Iksteni, protams, tur ir arī ļoti labi forši darbi. Tas ir arī tā kā uz gaumi vairāk ir. Man protams, pirmais bija nevis tāpēc, ka ir veči raksta, bet tāpēc, ka man patīk arī Mēstars Margarīts, man patīk arī James Joyce, Ulis un tā tālāk. Jā. Labi, tātad sākumā vajag parādīt to, cik labi viss bija, ja jāparāda tas pretējais, kas būs pretējais kritumam, vai ne? Jā, lai kontrastos. Lai tas kritums būtu lielāks. Tad tavā stāstā bija, ka es sapratu, ka man neinteresē. Es sāku pirkt biļetes uz teātriem un filmām, ja? Jā. Un tas ir, kas tā bija pa sadaļu? Jo tas vēl nav konflikts, tā vēl nav lēmuma pieņemšana. Jā, tā ir, tas ir tie pirmie soļi ēnas pasaulē, diskomforta pasaulē. Bet tur vēl nav nekāda ēna, tu aizrāvies vienkārši ar teātriem, vilka visu ģimeni līdzi gāju uz kīno, kur tur ēna? Ļoti svarīgs bija tas lūzuma punkts, kur notiek tas, ko es patiesībā nesaprotu, kāpēc tas tā notiek, bet es sāku aizrauties ar kultūru. Tu vienkārši kaut kas ir citādā, kaut kas bet vēl citādā. Nav skaidrs, kas tieši. Jo es pats arī nesaprotu, kas īstenībā notiek, bet... Tie pirmie soļi tumšajā mežā. Mm-hmm. Vēl nav pilnīga tundra. Ja es gribētu vēl to kontrastiņu iakcentēt, es varētu vēl ielikt vienu teikumu, kad man sāk neveikties auditoru firmā. Man sāk trūkt fokus. Es nespēju nofokusēties uz tiem cipariem, slēg domāju par grāmatām un kādu koncertu tur vēl aiziet apskatīties. Un tas sāk ietekmēt mans darba rezultātus un man sākās nepatikšanas auditoru firmā. Es varu ielikt arī vēl tur tādas visādas mazas lietiņas, lai būtu lielāks tas ja tu gribētu mēlums. Parādīt, ka tā ēna tur jau sāk tā pieņemties spēkā. Jā, ka sākās nepatikšanas. Un tu vari arī rakstīt, stāstīt, ka tu tā kā aizbēdz tajās lugās, kas tev pārņem. Jā, ļoti labs vārds aizbēgt, piemēram, mm-hmm. Jā. Vai pazaudēties, vai es krītu kā atverā kultūras pasaulē. Šādi te salīdzinājumi, es krītu kā atverā kultūras pasaulē. Salīdzinājumi, bet tā kā metafora vai tas tā būtu. Kādam nolūkam tās kalpo? Tie ir tādi komunikācijas pātrinātāji. Ja mēs salīdzinām datorspēlēm, tas tā kā turbo poga, mēs vienkārši sākam ātrāk kustēties. Mm. Tu vari minēt vēl kādus piemērus ar komunikācijas pātrinātājiem, lūdzu? Parasti, teiksim, medicīnas nozirē, kad mēģina aprakstīt smadzeņu darbības, tad izmanto to ar datoriem, piemēram. Tas mums ir kaut kāda smadzeņas daļa, kuru, es tagad nezinu, ko ir latīnisko nosaukumu, bet viņi ir tāpat kā cietējs disks. Mm-hmm. Vai arī mūsu operatīvā atmiņa. Nu, tie ir tie salīdzinājumi, apmēram, kā mēs varam ātrāk saprast citas lietas. Tad komunikācijas pātrinātājs nav tas, kā ar atvaru saistās kaut kas bīstams, kaut kas grūts, bet kad tu pasaki to sajūtu, tad viņš tā kā palīdz labāk norezonēt ar to, kā tu juties. Nē, es gribu saprast, kad tas ir vienkārši kaut kāds salīdzinājums un kad tas kļūst par komunikācijas pātrinātāju. Es tev iedošu vairākus piemērus. Vienkārši, jebkurā gadījumā salīdzinot vienu lietu ar citām lietām, mēs varam ātrāk saprast to analoģiju un mēs varam ātrāk saprast to būtību. Ja tīpaši tas ir svarīgi nozerēs, kurās ir ļoti abstraktas tēmas nozerēs, kas ir saistītas varbūt ar datoriem, ar IT lietām un tamlīdzīgām lietām. Piemēram, kā var izskaidrot blockchain tehnoloģiju, kas ir pilnīgi jauna. Kuru ir absolūti neiespējami izstāstīt tādā formulējumā ar parastiem vārdiem. Bet, piemēram, es strādāju ar vienu farmācijas uzņēmumu, un viņi teica, ka katru gadu Latvijā nomirst 14 tūkstoši cilvēki no slimībām, kas ir saistīts ar paaugstinātu holesterīnu. Un, ja mēs pasakam šādu frāzi, 14 tūkstoši, nu, ko tev tas ir liels cipars, maz cipars, tu redzi to kā drāmu. Neko neizsaka. Neko neizsaka, tieši tā vidēji.
Ja mēs pārpakojam tagad to 14,000 ar komunikācijas pātrinātāju, pieņemsim, ja, ko tas nozīmē. Katru gadu Latvijā nomir 14,000 iedzīvotāji, tas tāpat kā Latvijā izmirst tukums no holesterīna, tā tad izraisītām slimībām. Ja. Tukums uzreiz šajā gadījumā mums iedod daudz emocionālo pieslēgumu. Mēs jūtam, kad ir izmirst viena pilsēta Latvijā. Yeah. Tie ir cilvēki, tie ir līķu kaudzes. Mēs varam redzēt visu kaut ko, katram tur tas ir savādāk, tas izskatās, un tas ir daudz, daudz briesmīgāk. Vai arī mēs varam vēl trakāki par depresijas slimībām Latvijā. Katrs trešais iedzīvotājs sirgst ar depresiju Latvijā. Tas tāpat tās kā Latgale visa. Nu, tagad varbūt nekorekts piemērs, tāpēc, ka Latgale un depresīvas reģions bieži vien tiek asociēti šie termini. Bet katrā ziņā cipari ir jāpārpako, lai nebūtu tā, kā tev tikko, kā tu teici, tas ir abstrakt un vispārināti. Tas būtu varbūt iedarbīgāk, ja teiktu, es nezinu, kaut ko ar Kurzemes pusi salīdzinātu, Liepāja, Ventspils, kaut arī. Kas tam līdzīgs. Jā, jā? Jā, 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 tieši tā. Vēl pat tādi no tādiem poetiskākiem izteiksmes veidiem ir, ka mēs varam salīdzināt. Nu, man zvanīja Ināras kundze, un viņa runāja tādā balsī kā Marge Simpson savā čarkstošajā balsī, un tad mēs runājam tur tālāk. Tas man uzreiz rada kaut kādu asociāciju pa Ināras kundze, kāda viņa ietējā kaut kādā savā čarkstošajā balsī. Tas arī ir salīdzinājums, lai mēs labāk ātrāk pātrinātu un saprastu, kas ir tā otra tā būtība. Nav obligāti jābūt kaut kādām tādām dramatiskām lietām. Paldies. Tā, tad tu varēji piebilst klāt, nu, es kritu kultūrā kā atvarā. Tad nākamais, kas notika, tu teici, un tad es sapratu, man vairs nav prieka iet uz darbu, es negribu iet uz to darbu. Tas ir tas kaut kāds lūzuma punkts, vai kad kaut kas nu, ir skaidrs šitā turpināt vairs nevar? Kas tas tāds ir? Nu jā, mēs tojamies tajā alai, ja te Campbell alai. Campbell alai bija tas lēma pieņemšanas mirklis, kad tur ir tajā atlūgumu. Bet šajā brīdī tu vēl neesi vēl ne, bet mēs tojamies. Tad tā ir tāda sadaļa, kas ir tuvošanās alai. Jā. Tas, kur tu sāki iet uz kultūras pasākumiem, tas ir sākums alas virzienā, ja? Tas ir tā, mēs to varam nosaukt arī par krišanu, mēs to varam nosaukt arī par bēgšanu, mēs to varam nosaukt par bēgšanu prom no savas, no tā status quo, no tā pūdurcukura, kas ir biznesa ekonomika, labi apmaksāts darbs. Arī mēs to tā varam apzīmēt. Kaut gan es iekšēji, mana sajūta bija pilnvērtīgāka nekā strādājot biznesā. Kā mēs uz to paskatāmies, tā ir mūsu attieksmes lieta tagad. Jā. Bet tā sapratne, ka man vispār vairs neinteresē auditora darbs, tas ir tuvošanās alai. Jā? Jā. Un ala ir kaut kas grūts. Jā, alā mēs attiekamies ar lielāko mūsu izaicinātāju, lielāko antivaroni. Parasti Campbell alā mēs attiekamies ar savām dziļākajām patiesajām bailēm. Filmās šīs te bailes tiek eksponētas kā pūķis, tur briesmonis un kas tur vēl tik nē. Harijs Potters, viss lielās pasaku filmas arī balstās šajā Campbella stāstu struktūrā. Nu un kas tad bija tas tavas lielākās bailes tajā brīdī, tad, kad tu esi saprot, man vairs negribas iet uz to darbu? Jā, iet pret straumi, pret to, ko sabiedrība un ģimene un vispārējie cilvēki uzskata kā ir pareizi. Tas ir tas, ko tavi vecāki pateica, viņi skatās uz mani un domā, nu, dēls bišķiņ, čau. Jā, nu, labi, tik traki nebija. Es tagad atkal krāsoju, ja? Nu, jo mums ir jākrāso, jā, vienot sakot. Un atlūgums ir konkrēts mirklis. Tad ieiešana alā, jeb satikšanās ar pūķi, ir ļoti svarīgi, ka tam jābūt konkrētam mirklim konkrētai situācijai. Eju prom, pasaku, mēs šķiramies. Vienu sakot, tas ir konkrēts mirklis, un mums ir jāapstādina laiks tajā mirklī. Kurā vietā tas notika pie tevis? Tad tu teici, ir tas lēmums, nu, tev vajadzēja godīgi sev atbildēt uz to jautājumu. Līdz tam, līdz tu stāsti par lēmumu, tu apraksti tuvošanos alai tev bija. Es saprotu, ka man vairs mans darbs neinteresē. Jā. Tā ir tuvošanās alai. Nu, un kurā brīdī tu jau esi alā, jeb kurā brīdī tu ej pa alas ieju iekšā? Redz, kā te ir neliela mazā atkāpīta, jo dzīvē var notikt nedaudz savādāk, nekā mēs dramaturģijā viņu iepakojam. Īstenībā bija tā, ka man pirmais bija atlūgums, un tikai pēc tam es sēdēju pie tā loga un uzdevu to jautājumu. Bet no stāstu viedokļa mēs varam tā darīt, mēs varam kaut kādus notikumus chronoloģiski pārmainīt, lai klausītājiem būtu vieglāk to uztvert.
Ja mēs stāstīsim tieši tā, kā bija dzīvē, visticamāk, tas varbūt arī nebūtu pietiekami interesanti. Es vienkārši iztēlojos tagad stāstītājus, ja? Jā. Latviešus, arī sevi tā skaitā. Mm-hmm. Un tad bija tā, ka es nevarēju vairs izturēt iet uz to darbu, un man vajadzēja pieņemt lēmumu. Ah, nē, ziniet, kā bija? Īstenībā es vēl nebiju aizgājis no tā. Nē, es vispirms aizgāju no tā darba. Jā. Tā nedrīkst darīt, jā, jo tad mēs izjaucam to, kas sacīja, to narratīvu plūdumu, jo tavs skatītājs ir kā tavs līdzjutējs, kurš tu rīkšķīšus un seko tavam ceļojumam, un ja tu pēkšņi mums tādā kaut kādā nesagatavotības veidā mūs atmet atpakaļ kaut kur var nojukt tā. Tas labi, kontekst. Tad šajā gadījumā es pati sevi tā kā palaboju, nu kā īstenībā vispirms es aizgāju no darba un tikai pēc tam es uzdevu sev to nopietno jautājumu. Tad tu saki, nelabo sevi, ej tajā, vienu aizgāji, izdomā kārtīgi, jā, un saki to vienu variantu. Bet ja tagad būtu otrs variants, ka es stāstu, man apnika tas mans darbs, un tad es aizgāju no darba, un tad es ilgi sēdēju un domāju, un tad man vajadzēja pieņemt to lēmumu. Bet tavā stāstā bija otrādi, ka nevis es aizgāju no darba, bet man, lai aizietu no darba, man bija jāpieņem tas lēmums. Mm-hmm. Kādu lomu spēlē, vai es izvēlos šo vienu vai to otru ceļu? Mums ir jāsaprot, mums ir jābūt konsekvencei. Konsekventi jābīdās ir pie tā salas uz turieni. Un mums īstenībā nevajadzētu laustos to sižetisko līniju. Mums ir jārada skatītājiem sajūta, ka mums aug tas saucamais suspens, jeb intriga. Visu laiku viņi jāaudzē. Un mēs drīkstam mainīt chronoloģiskos notikumus ar vietām, ja mēs turpināsim audzēt to intrigu. Un cilvēkiem, kas nestrādā dramaturģijā, bet kas ir uzņēmējs vai kas ir pedagogs un kuriem ir jāstāsta stāsts saviem cilvēkiem, varētu būt tāda iekšēja sajūta, bet tā ir melošana, tā ir manipulēšana ar maniem apkārtējiem, ar maniem klausītājiem. Jā, un tā mana atbilde vienmēr uz šo te ir tas, ja es arī šo te savu dzīves stāstu izstāstītu otrreiz, trešo vai ceturto reizi, tie stāsti būtu pilnīgi savādāki. Pilnīgi savādāk izkrāsot. Nevis tāpēc, ka es gribu viņu savādāk stāstīt, bet tāpēc, ka man sanāks savādāk. Tas viss ir atkarīgs no mūsu attieksmes, no tā, ko mēs esam ēduši, kāds ir mūsu garstāvoklis un tā tālāk un tā tālāk. Mēs dažreiz aizmirstam lietas. Un tā īsti nav melošana, tā ir dzīvošana šeit un tagad, jo komunikācija ir tāpat kā dzīves koks. Dažreiz vējš iepūš tur, dažreiz kaut kur citur. Melošana tad, ja mēs tiešām apzināti sākam sagrozīt faktus. Nu, bet tavā gadījumā tad sanāk sagrozīts faktus, tu taču zini, ka tu... Un es, tas nav pārmetums. Es zinu, zinu. Es mēģinu atrast, kā cilvēks var noslēgt mieru ar to, ka viņš samainīs vietām tos faktus, jo viņš zina, nu, tad tas stāsts būs labāks. Jā. Un komunikācijā ir tā, ka mums ir kaut kādiem mērķiem ir jābūt. Mēs gribam transformēt savu auditoriju, mēs gribam viņus izmainīt, iedvesmot, mēs gribam... viņiem no visas sirds ieskaidrot kaut kādu vienu patiesību, kas viņiem padarīs dzīvi labāku. Ja šāds ir ļoti skaists, ētisks un ļoti labs mērķis, tad ir mēs drīkstam pielāgot, adaptēt to savu materiālu, lai sasniegtu to mērķi. Un šī te krāsošana, jeb nelielā faktu sagrozīšana, attaisnojās, ja mēs gribam sasniegt to mērķi. Ja mērķis ir kalpot cilvēkam, kuram es to stāstu. Jā, ja mēs gribam tiešām iedvesmot un transformēt to cilvēku un padarīt viņu dzīvi interesantāku. Piemēram, strādāju ar studentiem, un viena meitene strāstīja pa savām mēnesardzības izpausmēm. 50 cilvēku auditorijā, visi studenti, un baibi stāsta. Un tad, kad tas notiek, es pēkšņi pamostos vienu dienu pie leduskapja, un es leduskapī krāmēju iekšā visu sapavus, ko es tur atrast dzīvoklī. Nākošo reizi es pamostos uz balkonu, jo es metu lejās čīves un kastroļus no tā balkona. Trešo reizi bija ļoti, ļoti bīstami, jo es pamostos mežā. Es saprotu, ka es vairs netiek ārā. Un paldies Dievam izrādās, ka tas bija parks kaut kur netālu no mājas. Un mēs visi tajā zālē, klausoties baibiņu stāstu, mēs visi bijām tā kā pārņemti, mēs bijām elektrizēti viņas pasaulē, un tas bija tik nenormāli vizuāli, garšīgi un interesanti. Mēs uztaisam viņai ovācijas, viņa aiziet vietā, un es arī tā kā pārņemts baibē prasu, Klaud, taču bija īstenība, vai ne? Jo sajūta bija, ka tā ir īstenība. Viņa saka, nē, es tikko izdomāju. Nekas no tā nebija īstenība. Bet tas bija ļoti transformējošs pasākums. Tas bija ļoti dzīvs un sulīgs, un es vēl projām pēc 4 gadiem atceros to, ko viņa stāstīja. Ja viņi to būtu ielikusi vēl tādā transformējošā kaut kādā stāstiņā par to,
varbūt kas būtu saistīts, ka mēs nezinām, kā cilvēki mums ir apkārt ar savādām izpausmēm. Varbūt ir mēnesardzīgie, varbūt ir tādi, kuriem slikta redze vai slikta dzirde. Mēs sāktu varbūt vairāk ieklausīties un pamanīt citus cilvēkus un kas tad citi nepieņem tādus lēmumus. Tad tas tāds kļūtu ir vēl efektīvāks. Bet kādreiz, ko es gribu teikt, ka mēs drīkstam arī radīt fiktīvu stāstu, ja viņi ir transformējoši. Un tas ir tas, ko dara teātris un kino. Es gribētu, lai to dara mediķi. Labi. Jo ātrāk man nepielec. Jā. Man pateiks, nu tur būs slikti kaut kas, jā, kaut kā, bet man jau nebūs. Bet tad, kad mediķis sāk stāstīt stāstu, un tas stāsts ir tāds, kura mērķis ir piedabūt mani uz kaut kādu tur medicīnisku palīdzību, no kuras es citādāk aizpeldēšu un vēlāk es cietīšu daudz vairāk, tāds stāsts, man liekas, man palīdzētu. Tāpat tāds kā pedagogs, lai piedabūtu mani tur iekalt kaut kādas formulas vai veikt kaut kādus treniņus, no kuriem es cenšos izvairīties. Iespējams, ka tāds stāsts tieši būtu tas, kas man ļoti kalpotu. Jā, mediķiem ir ļoti pateicīga vide tādā ziņā, kad viņiem ir priekšstāstiem ir ļoti daudz dramatiski materiāli, traģiski materiāli, un viņi var darboties ar to saucamo fobijas materialitāti. Nu, fobija ir viens no tiem materiāliem un tēmām, kas vislabāk iedarbojas uz auditoriju. Labi, un kādi vēl ir materiāli bez fobijām, kā var miedarboties ar auditoriju? Mīlestība. Satikšanās, randiņi, iemīlēšanās, kāzas, mīlestība uzreiz arī kā tāds uzmanības āķis darbojās ļoti labi. Nauda. Nauda brīnišķīgi. Kādā veidā tas būtu bankrots, miljons? Jā, viss, kas saistīts ar naudas zaudēšanu, naudas iegūšanu, nopelnīšanu. Man nav nekā, un pēkšņi pēc gada man jau ir 10 miljoni, loterijas vinēšana. Viss, kas saistīts ar naudu. Un nāve. Nāve arī viss, tas ir uzmanības āķis. Nomira kaķītis, nomira kalmītis, biju uz bērēm, tur kas. Gāja pa ielu, skatos bēres. Vienot sakot, visur, kur mēs pieminam šos te magnētiskos vārdus. Tās četri, jā? Jā, četras lielās tēmas, kuras mums piedāvā tādus potenciāli labākos materiālus stāstiem. Bet vai tas nozīmē, ka pašam stāstam ir jābūt par naudu vai par nāvi, vai arī tās ir detaļas, ko es ielieku savā stāstā iekšā? Gan, varbūt arī detaļas. Mums vienkārši uzturēt šīs te tēmas un šos te vārdiņus kā magnētus. Lūdzu, pastāst vairāk par magnētiem. Nē, nu tie ir arī magnēti, varbūt arī kā atsevišķi vārdi, ko mēs pieminām, vai tie... Ko es domāju, jūsu stāsts sastāv no entiem elementiem. O, kā pantiņš sanāca. Jā. no entiem elementiem. Tas būs nosaukums mūsu podcastu. Ļoti labi. un tur ir daudz cilvēki, tu darbošies personāži. Nu, piņemsim, ja 10 minūšu gara runa, tad tur var būt 5 cilvēki. Nu, un katram no tiem cilvēkiem ir savādāka dzīve, jā. Un tad viens no tiem cilvēkiem varbūt arī... Strādā apbedīšanas birojā. Absolūti, jā. Un otrs ir tikko loteriju vīnējis, jā. Un trešais ir... Ar salaustu sirdi, ja vajag kāreiz otrādi, lai tā ir laba mīlestība. Ko tur vajag? Kā tu vēlies? Tur jau vienalga. Tur magnēti strādās gan tādā izpausmē, gan savā. Tātad, ja viens strādā apbedīšanas birojā, tad, teiksim, vēl es varētu teikt, ka tas ir cilvēks, kurš ir augšām cēlies no komas. Jā, nu ļoti labi jau izklausās. Jau interesanti ir. Es tādu līdz sarakstīšu stāstīs. Jā, bet tā arī tā ir režija un dramaturģija, jo principā mēs, paņemot šādus elementus, jeb magnētus, mēs bieži vien vienkārši lipinām klāt, kā tu tagad to darīji, mēs vienkārši lipinām klāt vienam tam tēlam, vēl tur vairākas izpausmes, apbedīšanas biroja, kaut kas tur, darbinieks, kurš ir salaustu sirdi, un viņam sieva vēl ir stāvoklī, un vēl viņam tur kaut kas tur, vēl tikko loteriju vīnējas. Ja? Tātad nevis es cenšos tos magnētus izkaisīt pa visu stāstu, bet es varu arī attiecībā uz vienu to, ka tas ir elements, vai tā ir persona, kas persona, darbojas. Jā. Elements ir tas magnētiņš, tas ir elements. Jā. Jā, tie, nu mēs varam visādi viņus nosaukt, bet jāuzmanās no pārspīlēšanas. Dažreiz tie tēli, nu, bišķiņ pat raku ir jau, nu, tur ir
filmā skatoties arī tur ir vienmēr tur, kur ir kāda grūtniece, ar man liekas, kad ir, nu, pa daudz dramaturgs ir aizgājis. Tad, kad vēl ir grūtniece ielicis iekšā. Jā, kaut kāds jau notikums, jau ir diezgan blīvs kaut kāds notikums, un tad vēl ieliekam, ka viņa stāvoklī, nu, tad viss čaut, un mēs slēdam. Bet ko cik darīt, ja dzīve tieši tāda arī ir? Es tev varētu izstāstīt epizodi no savas dzīves par to, kā man bija dzīvībai bīstama diagnoze, ne tāda, ka es varētu nobeigties uzreiz, bet pēc kaut kāda laika. Es līdz ar to biju spiesta pārtraukt savas studijas divās universitātēs, aiziet no darba un pievērsties tikai savai veselībai. To atklāja tad, kad es zaudēju pirmo bērnu. Un tad brīdī, kad es uzzināju, ka es esmu stāvoklī, man vairs nav vispār nekādas naudas, tāpēc, ka viss ir iztērēts manā ārstēšanā, manu vīru atlaiž no darba. Un tajā dienā es viņam saku, ka es esmu stāvoklī. Tā kā es biju grūtniece, sanāk. Nu, es varētu vēl turpināt ar to, ka es arī to bērnu zaudēju. Tā kā tur un tad man arī kāds teikt, klausies, tu esi baigi pārspīlējis, bet tās ir tā ļoti īsumā pašas, nu, tādas detaļas, kas reāli notika dzīvē. Jā, un bieži vien ir tā, ka, kad nofilmējot šādu te situāciju, nu, mēs kā skatītāji filmējam, nu, tas ir pat traku, ne, nu, tā nevar būt, vai, nu, dažreiz dzīve piedāvā daudz trakākas lietas, nekā mums liekas. Un tad man vajadzētu kaut ko aizvākt? Nu, redz, ja mēs gribētu uztaisīt filmu, tad tur sākās jau tādas izvēles, ko mēs liekam, ko mēs neliekam. Nu, tā, lai tomēr būtu tas plūdums un līgums, bet atkarīgs arī no režisora, no stāstnieka paša, kas mums patīk. Citiem patīk vēl vairāk, viņi tur likt vēl kaut ko klāt, vēl izdomāt. Bet ja es, piemēram, uzstājos kaut kur, strādāju ar cilvēkiem un vēlošu šo stāstu pastāstīt, tad arī ir tas variants, kad nu jau ir pa traku. Jā, var tā būt, un es ļoti uzmanīgi, jo visi dramatiskie, traģiskie notikumi, kurus mēs stāstam, viņi var kalpot kā tāds iznīcinošs arī ierocis. Nu, ko tas nozīmē, ka tas ir tik spēcīgs komunikācijas instruments, ka viņš var iznīcināt visu pārējo, ko pēc tam mēs gribam pateikt. Jo man bija arī viena dāma, kurai bija storytelling darbnīcā jāstāst par ģimeniskām vērtībām, un viņa pirmās divas minūtes iekarsa un sāk stāstīt arī par to, kā viņa bērns ir zaudējusi un visas iespējamās šausmas, ieskaitot tur dzīvniekus, kas tur viņai tur ir nomiruši apkārt. Un tas bija tik traģiski, mēs tur vienkārši trīcējām tajā krēslā klausoties viņas to stāstu, un mēs neatceramies pēc tam neko par ģimeniskām vērtībām, mēs tikai redzam asinis un šausmas. Līdz ar to mums nedaudz ir jāgradē šis te ļoti spēcīgais instruments. Es viņu dažreiz salīdzinu ar tādu jalapeno piparu. Ja? Nu, tu viņu var apēst, un pēc tam vienalga, ko tu ēdīsi, tu nejutīsi to garšu. Jā. Tad, kad es mācījos būt par treneri, strādāt ar cilvēkiem, tad mums vienmēr lika aiz auss ļoti uzmanīgi, kad runājot par seksu un seksuālo vardarbību, jo tajā brīdī tas var nolaupīt tā cilvēka uzmanību, un jebkas, ko tu stāstīsi pēc tam, cilvēks nav spējīgs dzirdēt. Vai ir kādi vēl tev ieteikumi attiecībā uz to, ar kādām tēmām vajag būt ļoti uzmanīgam, kad man liekas, nu tas taču ir pirmkārt īstenība, daļa no manas stāsta, otrām kārtām, nu tur ir tas, ko viesturs teica, ir vajadzīgi tie magnētiņi un tie foršie elementi, kas pastiprina izkrāsoto stāstu, ar kurām daļām vajag būt ļoti uzmanīgam būt, lai nav tā, kā pēc tam viss garšos pēc jalapeno pipara. Nu, mēs varam visu šos te piemērus palikt zem vienu vārdu drāma. Drāma ir tas galvenais instruments, kas ir vispēcīgākais komunikācijā, ko izmanto arī žurnālisti tieši tādi iemesli pēc. Jā, to es esmu pamanījis pēc katras intervijas. Tie virsraksti, ko piedāvā uzlikt manām intervijām, man ir tādi, es galīgi nevēlos, lai tāds būtu, bet es arī saprotu, ka viņiem tas ir nepieciešams, lai to rakstu izlasītu. Jā, un mēs varam nelielu atkāpu, mēs varam pamācīties no žurnālistiem tieši to clickbait, to radīšanas metodu. Klikšķu mednieki. Klikšķu mednieki, jā, kā tu nosauc. Ēsma, klikšķu ēsma, tā jā. Būtu, jā. Un kad katrā nosaukumā, katrā virsrakstā ir viens šis te dramatiskais vārds. Mēs vienkārši, ja tagad atveriet TV, Net vai Delfs vai nelikot citu portālu, palasiet tikai virsrakstus, tur būs vismaz viens dramatisks vārds. Mm-hmm. Es tikko Kristaps un Kristīna Liepiņi uzkāpa Hantegrī virsotnē. Jā, es sakoju, tas ārprāts. Tas, bet nu, manā uzturē galvenais ir, ka viņi to dabūja gatavu, ka viņi uzkāpa, bet laikam vakardien viens no viņiem bija nošērojis, padalījies ar virsrakstu privātajā dzīvē, kur bija, kā bija, iet garām līķim laikam, nu, jo tā bija viena lieta, jā, kas ar viņiem notika, bet nu, tā bija viena nu, tāda nu, detaļa toties privātai dzīvē, lai to jau bija pirktu un lasītu. Ir ļoti būtiski, ka viņi bez maz vai kāpi pāri līķiem.
Nē, es vienkārši es ļoti labi pazīstu viņus, jo es pirms gada kāpu ar viņiem kopā Kazbekā. Un es tagad lasu tieši par to Hantegri, jā, to tadžiku virsotu, Kirgistānu virsotu. Jā, tadžiku. Un es zinu Kristīnu un viņas izturību un viņas spēku, un viņš ļoti, ļoti augstā līmenī, bet tad, kad Kristīna raksta savos storijos, kad viss viņa vairs nespēja, viņa jūt, kad ir čau, tad es saprotu, tad ir klīņķis, tad tas ir nopietni. Es vienkārši izjūtu caur visām porām to, ko Kristīna raksta. Jā, es saprotu tevi. Es vienkārši atceros tās sajūtas, to vētru, to izdzīvošanas dzīvības nāves sajūtu. Es nezinu. Es tiešām, tur bija komentāros cilvēki rakstīja, kāpēc tu to dari. Jā, nu, vienkārši izmisumā, kāpēc tu to dari. Un viņi vienmēr tā arī atbild un pareizi arī saka, tāpēc, ka tas kalns tur ir. Tāpēc, ka tas kalns tur ir. Nu, tu nevar nekāpst, tev vienkārši ir jākāpj. Tev to paši prasa arī uzņēmējiem. Nu, kāpēc jums ir jābūvē vai jādzinās dēļ tām naudām un tiem miljardiem? Mēs nedzināmies dēļ tiem miljardiem, mēs vienkārši būvējam, tāpēc, kad ir jābūvē, nevar nebūvēt. Mēs darām dēļ tā, kas mēs tāpēc esam, vai ne? Jeb kas ar mums tāpēc notiek, kam ir ļoti liela vērtība mums pašiem. Spēle, tā ir spēle, tas ir process, un te var ļoti salīdzināt alpīnistus arī ar uzņēmējiem. Viņi visi iet kaut kādā, viņiem patīk process, tā spēle patīk. Un man tas ir tas, kas man arī tie e-komercijā tika normāli patīk. Man, tu redzi, ja tu izdari kaut ko vienu, tas uzreiz likumsakarīgi rada tev kaut ko citu. Un man patīk tas process, viņš ir ļoti interesants. Jā. Tad... Atgriežoties pie vārdiem, ko nevajag izmantot, tu teici, drāma, tas ir tas, ko žurnālisti izmanto. Tas, kas man no tevis ir vajadzīgs, ir paskaidrojums, kā drāmu, ja ir jāizmanto, izmantot efektīvi, un atkal, kādā veidā drāma ir traucējoša un nevajag to izmantot. Jā. Pirmkārt, drāma noteikti ir jāizmanto. Ja tas ir spēcīgākais komunikācijas instruments, tad jūs nedrīkstat to neizmantot. Jautājums ir dozēšana. Ja jūs divas minūtes mani mērcēsiet vistraģiskākajos notikumos, tas var būt arī padaudz. Cik tev nebūs padaudz? 40 sekundes? Jautājums arī, ko mēs tur stāstīsim un kā mēs to aprakstīsim. Jo ņemat vairāk, ja jūs iesiet vēl vizualitātē un detaļu aprakstā, mums pietiks ar vienu sekundi vai divām sekundēm. Mums nevajag neko vairāk. Kaut vai tos Ukrainas šausmu stāstus paņemt, nevajag vairāk pa vienu sekundi. Tā ir viena maza pilīte, viņa ir ātoma kodola spēkā, un pēc tam ej uzreiz domāt par balansu, par līdzsverošiem mehānismiem, nerunājam arī par drāmu. Tā kā viņu vajag pilināt tik pa laikam, kaut kur ielikt iekšā. Jautājums ir, vai jūs gribat tiešām aprakstīt šausmas, vai jūs gribat vienkārši aprakstīt kaut kādu mazu dramatisku mirkli, kas varbūt arī satikšanās ar bailēm. Man liekas, ka tas ir pasaules gals. Kritiens atverā, kas nedaudz poetiskāks apraksts dramatiskam notikumam. Jā, bet tas notikumam. Ir, tā kā es uzaugu blakus upē, kur regulāri noslīga cilvēki atveros, arī. Tad man, tas, man tā ir, tu man pateici nāve. Jā. Nu arī tagad mēs varam domāt, tas bija ļoti dramatiski, ko tu tikko pateici, vai tas bija mēreni dramatiski. Katrā ziņā tas uzreiz nostrādāja kā magnēts. Tas bija ļoti vizuāli. Es redzēju personīgi upi, es redzēju atverus, es redzēju cilvēkus, kas tur mēģina izķepuroties, jā, ir īpaši tiem, kuriem jau ir bijuši tāda pieredze. Un patiesībā tas tev prasīja 2-3 sekundes. Lūk, tā ir, tas arī ir, vairāk arī faktiski nevajag, ejam tālāk līdzsvarā normāli kaut ko. Man nav jāstāsta, tur, kurš tēvs centās glābt savu dēlu, noslīkā bija divi, piemēram, ja es ietveru, tas jau būtu daudz pat traku. Var to darīt, bet uzreiz domājam, ok, ja es esmu tagad jau tik traki jau uztaisījis tādu mazu epizodīti, uzreiz laižam iekšā kaut kādā daudz mierīgākā tēmā. Kas vēl par drāmu jāzina? Principā drāma ir jājūt, ir, un jāuzmanās ir no tā, lai mēs neejam tādā psihoterapeitiskā izrunāšanas mānijā, kas bieži vien notiek arī manās darbnīcās, kur cilvēks saprot, ak, Dievs ir patīkami izrunāt to ārā, un es vairs nevaru apstāties. Ir nedaudz paškontroli jāieslēdz ir. Ar drāmu labāk ir nebeigt savu komunikāciju, tiksim, nobeigumā neizmantojam pārāk dramatiskas lietas. Mums ir tomēr jāpalaiž mūsu skatītājs ir ar kaut kādu cerību, ar pozitivitāti, ar kaut kādu nākotnes perspektīvu. Tā ir ētika jau komunikācijas. Un drāmu ir izdevīgi izmantot sākumā.
lai mēs noķeram to uzmanību un nelaišam vaļā. Tas tās inerts veidošanas mehānisms. Labi, es tagad nevaru saprast, vai man nākošo tev jautāt par komunikācijas ētiku, jo mēs vēl par to stāstējam tev cauri, bet es varbūt atcerēšos vēlāk pajautāt, ja ne, varbūt tu pats vari pāriet vietā atpakaļ. Nu, tad mēs nonākam pie tā brīža, kur tagad tev tas darbs vairs nepatīk, un tu sēdi savā istabā, un tev ir jāuzdod tas nopietnais jautājums sev, ko es gribu darīt tālāk. Ja, kā bija tajā stāstā? Nu, tieši tā, stāstā, nevis realitātē, bet stāstā, ko tu stāstīji. Jā, nu vienot sakot, es sēžu tajā istabā, jā, un mēģinu saprast, kas būtu tas nākošais solis, bet pirms tam jau man bija jau tas atlūgums, ja es nemaldos, jā, laikam bija pirms tam. Atlūgums bija jau tā ala, un tagad jau ir pēc tās alas tagad notiek atziņas iegūšanas mirklis. Tā, atziņas iegūšanas mirklis. Jā. Krustcelis un atziņas iegūšanas mirklis, kur viņi abi atrodās stāstā, kurš ir pirms kura? Nu, šajā konkrētā gadījumā... Piedod viestur, es vienkārši domāju, līdz bija tā, mēs esam alā, kur ir pūķis, mums tagad ir darīšana ar to pūķi. Tavā stāstā pūķis ir, negribu zaudēt nu, to statusu vai mani nesapratīs, ja es zaudēšu to statusu, kas tev tur ir tas pūķis? Nē, man, jā, pūķis ir, ir cīņa pēc sabiedrības uzstādījuma, kas ir pareizi un kas nav pareizi. Vienkārši es pašlaik izmetu miskastē maģistra grādu biznesā, pieredzi nenormālu foršu un labu atalgotu darbu. Un prestižu vēl savu. Nu, iespējams, jā. Kaut kādu. Un tad tas ir tas tavs pūķis tālāk? Tagad tu tur Un tagad ir... Ja pūķi, tas ir, tu jau cīnies ar pūķi, ja pūķis tur ir, tu redzi, ka tas ir tas baisulis. Tagad es cīnos ar Tagad viņu. Tu cīnies. Un tā, tikmēr, kamēr es neesmu iegūst to atziņu, atziņa ir uzvara par pūķi. Tikmēr, kamēr es neesmu iegūst atziņu, tā ir cīņa vēl joprojām. Un tā cīņa ir ar iekšējām bailēm, tā ir iekšēja, tas pūķis ir iekšējs manā situācijā. Nu, tas ir bailes, ko padomās citi, tas ir bailes, kad es eju pret sabiedrības normām. Un tad citējot to, ko tu teici frāzi no Pētera Krilova, ka nekas nav tik interesants, kā cilvēka lēmuma pieņemšana. Jā? Jā. Tieši tas pats process, kā notiek lēmuma pieņemšana. Jā. Tātad tāda būtiska vieta stāstā ir... Tas visgrūtākais brīdis, lai nokļūtu pie atziņas, pie lēmuma. Atziņa un lēmums, tas ir viens un tas pats stāstā, jeb nē? Jā, tas ir tuvu. Jā, manā gadījumā tas ir viens un tas pats. Man ir jāsaprot, ko es darīšu tālāk, pa kuru ceļu es virzīšos tālāk. To mirklis gan ļoti poētiski aprakstītajā savā stāstaņā ar gulbīšiem un ar to skatu, ka tieši tā arī bija. Es pat atceros to vietu, to mirkli, kā tas bija. Bet es varēju viņu vēl sadramatizēt vēl trakāk. Es sapratu, ka šis ir mans dzīves svarīgākais mirklis. Es varēju tāds vārds izmantot. Es sapratu, ka man būs turpmākie gadi, iespējams, man būs jāizdzīvo kaut kā bez algas, bez naudas. Un tā tālāk un tā tālāk. Un tas mirklis, kad es... Protams, ka manā gadījumā tā bija nedēļa vai pat trīs nedēļas, kamēr es vēl sazvanīju tur Siliņu, kamēr es aizgāju ar viņu satikties, kamēr es aizgāju sagatavošanās kursiem, jo es vēl netiku uzņemts vēl akadēmijā. Bet stāsta viedoklī mums ir vajadzīgs ātrāk, mums ir jāpasaka ātrāk. Es pieņēmu lēmumu. Viss es gribu ar literatūru kaut ko darīt. Mm-hmm. Tur bija, kā tu teici, es gribu ar literatūru, un tad vai nu bibliotekārs, vai nu režisors. Jā. Un pēc tam bija, es apsēdos ar datoru, ja googlēju, atradu, uzņem pēc mēneša, piezvanīju Siliņam tajā brīdī. Jā. Kas tie tādi tagad ir? Tad, nu, pa lielam tas ir tas, nu, lēmuma pieņemšanas mirklis ir tas režisors, tas bija tas mirklis, kad es to savu grālu paņem rokās. Es, tā kā, man bija skaidrs režisors. Režija, tas ir, es tagad sāku iet. Tas ir tur, kur Indiana Jones vienkārši nu, paņem to grālu. Paņem to grālu, bet vēl jātiek kārā no alas. Aha, skaidrs, jā. Tas ir tāpatās, kā kad kāpja virsotnē, reku ir tā virsotne, bet tagad nokāp veiksmīgi atpakaļ. Vēl, precīzi, tieši tā, jā. Es vienkārši atceros to baiso sajūtu, ka es tur priecīgi stāvu Momblāna virsotnē un Kristīnei un Kristapam saku. Nē, Kristaps vēl nebija. Es saku Kristīnei, wow, cik kolosāli mēs tie augšā esam. Un Kristīna tāda, nu jā, tik tagad vēl atpakaļ jātiek vēl, mēs neko nevaram svinēt. Atpakaļ ceļš ir nenormāli, kas sarežģīts tieši tāpat kā, jā. Man arī bija tā pati sajūta, jā, pat atpakaļ ceļu. Tātad tas, ko mēs darām ar savu skatītāju, klausītāju šajā te Hero's Journey, ir, ka
Mēs esam tur, kā tu teici, virsotnē. Kas tā tev bija par tavu virsotni? Kazbeks, ja? Man bija Kazbeks. Es esmu Kazbeka virsotnē, mēs dodam sapratni, tas tā ir, bet mēs arī skaidri pasakām, bet lai būtu... Nu, tas stāsts, veiksmes stāsts vēl ir jānokāp lejā. Tad tas lēmums ir, bet no tā lēmuma ir jāaiziet līdz rezultātam. Ja? Jā. Jā, manā gadījumā tas bija, kā, tas bija process, kā es to panākšu, kā es to realizēšu. Un te patiesībā ir potenciāls ļoti, ļoti interesantam materiālam. Patiesībā no stāsta viedokļa šeit arī sākās pats interesantākais, ja godīgi. Jo mēs sākam no nulles kaut ko. Ar jauno atziņu mēs sākam no nulles. Es sāku no nulles režijas profesiju. Tur ir vienmēr būs klumburi, neveiksmes, vis kaut kādas problēmas, visādi smieklīgi fuck-up varianti un viss tamlīdzīgais. Biznesa kontekstā, ja mēs atmetam visu savu iepriekšējo pieredzi privātā un publiskā sektorā un tagad sāksim strādāt tikai mājas uzņēmumā, tieši precīzi tas pats. Kā to darīt, certifikāti, mēģinājumi, testēšanas, kļūdas, lieka naudas izmešana. Tas viss ļoti interesanti. Un tas ir tas saucamais atpakaļceļš, nu, teiksim, tajā Campbella sistēmā, kas faktiski arī veido to, nu, to interesanto vidi. Ja? Nu, lūk, un tad atliek tikai mums spēlēties kā kaķim ar peli, jā, ar skatītāju uzmanību. Mums atliek iedot nedaudz arī kaut kādas mazās uzvaras. Mums ir nepieciešams, komēr, izdevās, jā. Viena maza etīdīte akadēmijā trešā kursā izdevās, un es pa viņu saņēmu 8 balles no Krilova, ja, sveitību malacis. Ja? Un pēc tam akal šausmīgas izgāšanās un neveiksmes, un pēc tam akal mazas veiksmītes. Un cik tu apraksti to? Cik tu apraksti to izdošanos, dabūji 8 un sveitību no Krilova, un cik tu apraksti pēc tam akal viss bija tādā pakaļā? Te ir jau sajūtu lieta. Tas ir no katra personiski atkarīgs, ir, un mums storytellingā ir jāsajūt, cik interesanti būs ilgi uzturēties vienā lietā, un kā mēs tagad, kurā mirklī viņu beidzam. To es to nevarēšu tagad tā precīzi sekundēs pateikt. Es tev tūlītās piedabūšu, jo es jūtu, kā nākotnē, jo tas no šī mūsu brīža ir nākotnē, tad, kad cilvēki klausās šo sarunu, es zinu, ka kāpēji ir nikni uz mani, ja es tev neesmu pajautājusi, arī visi sekotāji Kristīnei un Kristapam, vienkārši šausmonīgi nikni uz mani par to, kas ar to meikšānu un Kazbeku un vētru, Denleri, taču prasi viņam, tāpēc es to iespēju nelaidīšu garām un nodrošinoties par savu tādu mierīgāku nākotni, izstāsti mums to stāstu arī no storytellinga, pieejas puses par savu pieredzi kāpjot Kazbekā un nokāpjot no tā lejā, un tad mums būs vēl viens materiāls, uz kā pamata mēs varam analizēt tās vērtīgās lietas, ko tu mums stāsti. Jā, nu labi. Nu tas status quo ir nedaudz savādāks tagad šajā Kazbeka stāstā, jo jāņem vērā tas, ka es nevienā kalnā nekad mūžā nebija kāpis. Man nebija šādas pieredzes. Es Kristīnei un Kristapam uzrakstīju messengerī vēstulīti 4 mēneši pirms kāpiena, kad es piesakos Čīles grupai, kur laikam ir 7 nieks, 7 kilometri kalni. Viņš tā, nu labi, bet varbūt tu gribi sākt ar kaut ko mierīgāku. Viņš saka, nu kā teiks, tu jau man pazīsti, ka es varu kaut kur mierīgāk. Viņš saka, nu būs tāda Kazbeka ekspedīcija tur augustā tieši pirms gada, starp citu tas bija tieši pirms gada. Šajā mirklī pirms gada es laikam biju jau teltī gulēju. Un viņš saka, nu labi, tad, un man bija, viņš atdīja man tādu sajūtu, ka tas būs nu, pastaiga. Jā, no Kristapa gandrīz viss ir pastaiga. Un esat, dārgie klausītāji, esat ļoti uzmanīgi, ja Kristaps jums saka, ka tā ir pastaiga un kaut kas būs ļoti mierīgs. Esat trenējieties kā mežoņi, būs izdzīvošana vienkārši. Un tad viņš man tā nomierināja, bet es kaut kur pēc tam iegāju paskatīties YouTube kanālos par kāpiem Kazbekā un sapratu, oj nē, tas nebūs tik vienkārši. Un tie 5 kilometri, tādā virsotne. Esam augstākais, mani kaut kādi 3 laikam bijuši, bet kad ar pacēlēju, tev uzvedēju slēpēm ir Rīga augšā un tur čunčiņu lējā. Kaļāpšķiks. Jā. Nolok, un es uzliku mugursomu uz muguras, saliku akmeņus iekšā un kaut kādu mēnesi staigāju pa Siguldas trepītēm augšā lējā.
Un man nebija variantu, nu, kur tu Latvijā tur trenēsies, ir vienīgais, kur vienīgās trepes kaut kādas ir Siguldā. Ko tu tai somā liki iekšā? Es Algai Kotovaišu to pašu uzdevu jautājumu, viņa teica, ka lielās 3 litra burkas ar ūdeni. Ā, jā? Jā. Šis farš, nē, es kaut kādas bruģas atradu pie mājas. Ok. Bruģi, kā, vienkārši reāli akmeņas. Ok. Un tu svēri to somu, cik viņa bija smaga? Bija, jā. Nu, sākumā es liku 5 kilogramus tikai, protams, es sāku, un tad es liku apmēram vairāk un vairāk. Man bija maksimums, ko es tajā somā varēju iebāst, bija kaut kādi 15, mm-hmm. bet tas bija pamaz, mm-hmm. jo tu augšā ar 20 kilogramīgu somu. Jā, jā. Nu, un tad tu brauc uz Siguldu, un cik ilgi tu tur pavadīji laiku trenējoties, cik bieži, cik mēnešus? Kopumā tas bija mēnesis, nedēļā 2-3 reizes es braucu. Un tad cik ilgi? Tad, nu, protams, ka man tas progress bija jūtams tur ātri, un tad nonācu, es mēģināju staigāt ne mazāk pa stundu, bet man pieauga kilogramu daudzums uz muguras. Mm-hmm. Un paldies Dievam, es to darīju. Paldies Dievam, es to braucu un to darīju. Jā, bet pie manas stāsts ir, man nedaudz ir jāpamaina tā uzbūtam stāstam, jo šajā gadījumā ir bišķiņ savādāk, tā ala mums ir virsotne. Jā. Man ir šajā te konkrētajā stāsta vedošanas modelī man ir jāsāk ir domājot pēc kontrasta principa, man ir jāsāk kaut kas, kaut kāds nulis punkts jāatrod. Un šajā gadījumā, tāpēc arī es sāku, es nekad nebiju kāpis kalnā. Man nebija nekad tāda pieredze. Es biju nule. Ja? Un, tā tad, un vēl arī nezināju, ka vajag gatavoties. Nezināju, ka vajag gatavoties. Bija amatieris, kurš vienkārši gribēja sajust nāvi. Apmēram, jā. Un vēl viens mazs piemērs atkāpīt ir bieži vien tādos ceļojuma stāstos vai kalnā kāpšanas stāstos. Viens puisis, piemēram, pa Kilimandžāro stāstīja, viņam ir bail no augstuma. Tas ļoti, arī būtu lieliski. Tas ir lielisks veids, kā sākt, jo mēs vienmēr domājam kontrasta principā. Mm-hmm. Lai būtu lielākas šausmas. Es tur liktu klāt, un man riebjas augstums, tieši temperatūras ziņā. Jā, es vienmēr mīlu siltumu, es esmu siltummīlis. Jā, un man riebjas teltīs dzīvot. Jā. Un man vajag dušu katru dienu. Neko man nevajag, man tikai vajag siltu dušu. Jā. Mm-hmm, lūdzu, uz Kazbeku. Jā. Ok, labi, tālāk. Nu, lūk, nu labi, tad vienādi sakot ir, es neko nemāku, neko nezinu, nekad neesmu kāpis augstākais kalns 3 km pacēlāju. Un tad, kad, jā, un tad, kad mēs izlidojam, tad, protams, mums ir sarakstiņš, kas jāņem līdzi, visu to ļoti perfekti, visu saliec to somu, un somas var 20 kg. Tagad mēs aizlidojam uz to Gruziju, grupiņa ir forša, un tad mēs, kad mums ir jānonāk līdz kaut kādai tajai pirmajai bāzē, kas ir faktiski tikai un vienīgi tāda iesildīšanās kāpšana pirmā diena, kas ir iesildīšanās kāpšana 6 stundas par Siguldas augstāko, kas ir pilsētas kalns par to kalnu, bet tev 6 stundas jākāp par tādu kalnu ar 20 kg smagu somu. Kas man likās, ja tā ir iesildīšanās, es 100 punktu nekad mūžā tur neuzkāpšu, jo iedomājieties, tie 20 kg, tas ir ļoti, ļoti, ļoti grūti. Un mēs nonākam, laikam, tur tas prasīja 2 dienas, kamēr mēs nonākam līdz tajai pirmajai bāzē, kur mums sākās treniņi tikai. Tagad tā iesildīšanās tev prasīja 3 dienas, tu teici 6 stundas, ja ne, tev ir daudz tādu 6 stundīgie kāpjumi. Mēs kāpām 2 dienas līdz tajai pirmajai bāzē. Mm-hmm. Un tas 6 stundu kāpienas Siguldas kalnā. Tā ir viena diena. Tā ir viena diena. Mhm. Jā. Un tu jūs kāpāt 3 dienas. Un mēs kāpām 2 dienas līdz tajai bāzē, kur mums ir, tā kā, ir jāpaliek, jāatklimatizējās 3 dienas, tur uz vietas jādzīvo, jātrenējās, un tad ir vienu dienu, Kristaps saka, tagad mēs iesam uz virsotni tikai. Mm-hmm. Tā kā tur pa posmiem viss tas ir sakārtot, sadalīts. Un tad ir pēc tām 2 dienām, nu, tu saproti, ka tas ir absolūti neamatieru pasākums. 5 km izrādās ir augstums, kas saucās jau alpīnisms jau. Kad ir tajā pirmajā bāzē, kurā mēs esam jau nometušies, ir pie sienas, ir izprintēts A4 formātā fotogrāfija kāda poļa turista, kur ir pazudus bez vēsts, plaisās acīm redzot iekritus, kur mēs katru dienu dzirdam par cilvēkiem, kas šeit mirst tajā kalnā, un tu saproti, ka tas ir vāks, ka tas ir reāli izdzīvošanas pasākums. Un tā jau ir augsts kalni, tur jau grūti elpot ir, un mēs katru dienu trenējamies, un mēģinām tā kā atklimatizēties, un, un,
Un, nu, tā grupiņa, kāda ir, daži ir no tās kalnu grupas, tie dalībnieki, un viņi jau ir trenējušies, un jau to var redzēt pēc ekipējuma. Bet tajā iesaldīšanās kāpienā, kamēr tās divas dienas kāpu, man sabruka zābaki. Man bija mājās, es atradu alpinistu zābakus, īstos foršos, man likās, o, forši nebūs jāpērk. Kur tad tu viņus atradi interesanti? Skapī. Tie bija tam braucienam ar to pacēlāju nopirkti? Es nezinu, vienkārši bija skapī. Tie nebija tavējie, tie nebija kādam manējie. Citam. Okay. Nē, tas bija mans skapis, bet tie nebija mani zābaki. Interesanti. Nārmijas skapis. Ir īstie alpinistu zābaki, es parādu Kristam, un Kristaps saka, der. Saku, ideāli man nebūs jāpērk jauni. Jā, jo tā tomēr ir tāda ievērojama summa, jā. Jā, un es kāpu tās 6 stundas, tiem 20 kilogramiem, un es saprotu, man tās zules sāk līmēties nost. Un kaut kas nav kārtībā. Tuvākais veikals ir pirms 3 dienām, jā. Tieši tā, jā. 3 dienas uz austrumiem un tad pa kreisi. Un otrā dienā, pirms otrās dienas tā iesaldīšanās kāpiena, es saskučoju tos zābakus, un Kristaps jau tā, nebūs labi, ja skočo tiem zābakiem kāpt augšā kalnā. Un es uzkāpu tagad to otro iesaldīšanās kāpienu, un tie zābaki pilnīgi ar visu to skoču ir izjukuši. Attaisa nu, šļura, muti vaļā pilnīgi. Pilnīgā. Nu, viņi nav vairāk izmantojami, lai kaut kur kāptu kas bekā. Tad tu ņem tās iešļūcenes, ko tu biji sagatavojis? Tad es staigāju tās ar... nē, un tad bija tā, ka kaut kādā veidā paveicās, ka tajā bāzes nometnē instruktori atstāja savus zābakus profesionālos un bija tieši mans izmērs. Un es dabūju aizlienēt uz 3-4 dienā, kamēr instruktors nav atgriezies tādus super dzeltenus spilgtos profesionālos. Nu, perfekti, labākie nekā tur man pārējie kolēģi, kas jau tur no kalnu grupas jau tā, jā, šis labs, šis forši. Tev bija upgrades negaidīts. Un tiešām bija forši, un tagad tu jūti, ka tur viņi tā cieta zoli, un viss bija baigi labi. Tā kā man paveicās ar to. Un es arī jūtos uzreiz tā profesionālāks, un vēl kā varēja. Uzkuļ izaug vairāk. Izaug, jā. Varēja fočēties, jā. Nu, lūk, un tad mēs tur trenējamies, un nu jā, mums tur atbirst pāris grupas locekļi, jo jūt, ka tajos treniņos vienkārši nevelk vairāk, un mēs esam sasaitē, mums esam laikam 8 cilvēki, mums ir 2 sasaites, un nu, mēs nevaram ļoti ilgi gaidīt uz tiem kolēģiem, kuriem ir grūti tajos kāpienos, un tad pāris no viņiem atbirst, un tomēr pieņem lēmumu nekāpt augšā Kazbekā, jo savādāk mēs nebūtu tur tikuši, un tā. Un tagad mēs 3 dienas gaidam to liktenīgo dienu, kad Kristaps teiks, ka kāpjam augšā. Kazbekā ir tāda specifika, kad rīkst kāpa tikai naktī. Dēļ tā, kad ir augstāka temperatūra un ir izveidojušies sniega tilti pāri tām saucamajām plaisām. Mhm. Plaisas varbūt arī 30 metru dziļas, un tas katrā ziņā neiepriecināja to uzzinot, kad ļoti daudz cilvēku tur krīt iekšā. Un tāpēc mums ir jāaiziet pulkstens 2 naktī, kas ļoti skaisti. Es jūs aiciniet manā Instagramā paskatīties to ko Instagramā kāpienu. Meklēt? Viestursmēkšanas, jā. Tur ir jāpaskrolē kaut kur bišķiņu lejā. Tur ir tieši tas sākums, kā mēs naktī sākam iet augšā. Man ļoti patika tavi, nu, es redzēju, man liekas, ka vairāk Facebookā, nevis Instagramā, kā tev klājās. Man bija baigi interesanti lasīt pagājušu gadu. Jā. Īpaši par to vētru. Jā. Bet līdz tai mēs vēl nonāksim. Tātad, jūs gaidat liktenīgo paziņojumu, ka būs jāiet 2 naktī ārā. Jā, nu, bet to mēs iepriekšējā dienā tā kā sanākam un saprotam, kad ir tā kā Kristaps prasa, nu, klau, ejam, kāpjam vai gaidam vēl, jo, jo būs diezgan slikti laikapstākļi, bet mēs tā kā varam kāpt. Un mēs visi tā kā labi kāpjam. Un tas nozīmē to, ka ir baigi labi jāizguļās un ir jāatpūšās, un tev jābūt ir spēcīgam. Tas kāpiens ir 8-9 stundas, nebūs viegli, un mēs visi tā kā... Tikai augšā 8-9. Jā, tikai augšā. Tas bez atpakaļceļa vēl. Jā, un ir jāizguļās, un mēs ejam gulēt, tur 10. Vakarā jau iekšā gultā, man nav ausu aizbāžiņa tur līdz, diemžēl, tas bija tā lielākā kļūda. 2 lietas, kuras es nepaņēmu, ausu aizbāžiņas un rupmaizi. Nē, un kondicionēto pienu vajadzēja. Arī vajadzēja, tas bija noteikumos tāpēc rakstīts. Skatījos, tā kā, es skatījos tā kā tāds 12 gadnieks, vienkārši kā citēja to kondišku, un vienkārši man asaras tecēja. Tik ļoti to cukuru gribējās. Tur, tā kā, viss savs pārtikas tikai bija paņēmis līdzi.
Nu jā, tas ir grūti. Dēļ svarā ekonomijas. Bet es arī neņemtu tieši dēļ svarā, es tāpat tās darītu, kā tu. Jā, jā. Arī tieši tāpat tās raudādama sēdētu. Mm. Nu, lūk, un tad desmitos tu vajag gulēt, un blākus mēs esam tur četri cilvēki guļ tajā istabiņā. Es biju vienā istabiņā tur nokļuvis. Istabiņa vai telts? Citi gulē teltīs, man nebija telts. Es biju nopircis Latvijā vienvietīgo telti. Lūdzu, nekad to mūžā nedariet. Vienvietīgā teltī neiet pat Somi iekšā. Tu vienkārši guli tādā zārkā, un tu nevari pat apgriezties, tu nevari ceļus iztaisnot, vienkārši viņi bija metam ārā pēc pirmās nakts. Un paldies Dievam, tur bija... Tu pat viņu tur izmēģināji. Es izmēģināju un salīju, un vienkārši man izsmēja ārā kolēģi, es vairs viņu vienkārši izmet ārā. Bet tur bija māja, tā kā tāds motelīts vai hotelīts ar vienkārši dēļu tādām dēļu gultām, viss netīrs, bet nu nav svarīgi, galvenais, ka tu vari zem jumta, tad pilnīgi vienalga. Mm-hmm. Mēs esam četri cilvēki un ir jāguļ un viņi dīdās un es nevaru aizmigt. Un es tev vēl nav ausa aizbāžņa. Un man nav ausa aizbāžņa. Vienos naktī modinātājs, es neesmu gulējis nevienu minūti, es saprotu, ka tas jau nav laba zīme, ja? Un tad tu uztaisi savu, kas atcīt, sauso roltonu pārtiku, jo tu saproti, ka tev nebūs pēc tam, kur ēst. Un tu vienkārši vienos naktī bāz iekšā ar spēku to ārprātu karsto. Un forši, un mēs sākam tagad iet, vienos naktī izejam. Visi baigi iedvesmot, visi ir baigi forši un ļoti skaisti un romantiski naktī. Tur ir tiem lukturīšiem un skaisti. Ļoti skaisti tiešām un viss ir forši. Mēs nonākam līdz vietai, kur ir dzelkšņi jāvalk, jo mēs sākam pa ledāju, tulītās iesim, kas nozīmē, ka jāiet ir sasaitē, kas jau ir pirmā bīstamība jau pāri visām tām plaisām. Tām plaisām un vietām. Mēs tiekam uz priekšu, apdzinām pāris grupiņas. Un, tad... Tam arī vajadzētu pievērst uzmanību, ja? Kā jūs gājāt, ja jūs apdzināt pāris grupiņas. Mēs apdzinām pāris grupiņas, kuriem kā tur bija, viņi nebija sasaitē un viņi gāja pāri tiem aplidojušām tām aizām, un Kristaps teica, tie neprāši. Nu vienkārši viens, tu krīt, tur ir viss čau, nu tur viss, tur viss beidzās. Un viņi nezināja, kā tikt pāri tām aizām. Viņi gaidīja, ka mēs pāriesim pāri, lai viņi redz, kur var iet. Un, visu cieņu. Nu, pareizies, jau pat galīgi nekādas cieņas. Jā, ļoti citas grupas bija tiešām tā kā vēl amatieriskāks, nekā es pat varu iedomāties vēl, jā. Un es biju sasaistē, kurā bija Kristaps un Kristīne. Man bija kā tāda amatiera ielikuši pa vidu, un aiz muguras bija pieredzējušāks vēl viens džeks. Un mēs gājām pa priekšu. Un tā bīstamība, protams, ir tur kaut kur lec, bet tu nezini, kur tu tur lec, bet tu vienīgi zini, ka tev 30 metri apakšā, ja tu krīti, tad ir baigi slikti. Un tad sākās vētra. Un, tev droši vien ir jāapraksta, kas ir vētra, kā tu juti to vētru, tāpēc, ka tur cilvēkiem vētra asociējās dažādi. Nu, tur ir tā, nu, tev ir tās brilles virsū, nu, tev ir nakts, un mēs kāpjam tagad augšā, sākās vētra. Vētra nozīmē ar sniegu kopā, tas nozīmē, neko tu neredzi. Uh-huh. Vienīgais, ko tu jūti, ka tev palielinās ik pa laikam stāvums un tev palielinās segas biezums, tā kā blīvums. Vai tev ir grūtāk kāpt vai nav grūtāk kāpt? Tā. Un es redzu tikai Kristīnu priekšā un es jūtu ar vien vairāk, ka man sāk palikt šausmīgi grūti. Man sāk spēka potenci sāk izsīkt un tas lielākais spēks aiziet biezā sniegā brienot. Un es saprotu, ka ir trīs soļi, un man tā elpošana, es nepārspīlēšu, ir šitā kā suns, kā elso. Mm-hmm. Un es saprotu, ka es tādā veidā elpoju jau divas stundas. Es tagad nokoncentrēju savu sirdsdarbību. Sirdsdarbība ir tik ātra, kā man nekad mūžā, un es sāku uztraukties, vai es izturēšu, vai man sirds izturēs. Tik ilgi man nekad tā nav bijis. Un tad sāk parādīties pirmās bailes. Par to, vai es varu to izdarīt fiziski, elementāri. Es redzu priekšā, ka Kristīne arī nav viegli, nu, kad viņa arī tā kā atpūšās, bet viņa tomēr tur dzen. Tā kā mēs ejam un tur laižam. Un tad sākās ir kaut kāds posms, kad ir palikuši 300-400 metri līdz virsotnei, augstuma metri. Tas nav parasti metri. Tas nenozīmē, ka ir tikai 300 metri jānoiet. Tieši tā, tie ir augstuma metri. Un... Vētra ir tāda, ka faktiski tu neko neredzi, tev ir baigie stāvumi,
Un tā cīņa tagad ir no trīs pusēm. Tā pirmā cīņa ir fiziskā cīņa ar, to, ar savu ķermeni, ar savu sirdi, kur tev liekas to anatomiski, to nekad neesi pieredzējis un tu neizdzīvos vienkārši to ārprātu fizisko slodzi. Plus arī tev ir elpošana, tev nav skābeklis, tu neesi bijis nekad tik augstu. Nākošais ir cīņa ar savām bailēm un to, kas tev iekšā tev runā, iekšējais viesturs. Ko tev iekšējais viesturs tur runā? Viens viesturs saka, ir baigi slikti, ir baigi sūdi, skatāmies, kā būs, vai mēs varam to līdz galam tur tikt. Otrs iekšējais viesturs saka, vēl vienu soli. Un tiešām tu tikai pa vienu solīt vienu domā. Un tajā brīdī tu sajūti to, kā tu gribēji būt uz dzīvības un nāves, gan nu, bez maz vai robežas. Tad es nedomāju par to saviem romantiskajiem dzīves un nāves sapnīšiem. Tajā mirklī tu domā tikai man jāieliek ir kāja tajā spraugā. Jā. Un vai es to varu izdarīt. Mhm. Tad ir nākošā cīņa ir ar vēju, ar to, ko daba tev saka priekšā, jo neaizmirsīsim, ka Ļermontovs ir rakstījis savu poēmu Dēmons par Kazbeku, Kazbekā dzīvo dēmons. Es to nezināju. Nē, nu, es to zinu, tāpēc, ka es iestudēju dēmonu, man Liepājas teatrī tikko bija izrāda vienkārši ir par dēmonu un par Kazbeku un par to tēmu. Un tad es sāku just to, ko Ļermontovs iespējams jūta pirms 200 gadiem rakstot to darbu, to dēmonisko, stihisko dabu. Un tas vējš sāk palikt arvien stiprāks, viņš tev sit sāpīgi ar sniegu, tev sāp vienkārši fiziski. Man saplīst jaka, rāvējslēdzējs, man viņi ir vaļā tagad atplūdus. Tā, tas ir šausmu stāsts tagad. Jā. Bet man apakšā ir, paldies Dievam, ir kaut kāda tā siltā jaka, jo es esmu apģērbies tā, kā man lika Kristaps un Kristīna. Un man patiesībā, es domāju, ka es nosaušu tā, ka man jaka saplīs, bet patiesībā arī tu esi pats ir bišķiņ iesilis un nosvīdis, tā kā nebija tik traki. Un paldies Dievam, man bija tās sejas tā lieta, bet es sāku ledot, sāku apledot tev šitas viss tas rajons. Problēma sākās ar brillēm. Aizsvīst. Kas tur bija? Tur man bija, viņa sāka apledot vai kaut kā aizvīst un sāku slikti redzēt. Un tā jau tu slikti redzi. Un tu vēl ar brilli, caur brillēm. Tur pilnīgs kurmīts, jā. Jā, un tu nedrīkst ņemt viņas nost, jo tev apdeg acis. Uh-huh. Un tad man atnāca otrā elpa, paldies Dievam. Lai jau es sāku, jo tu aizmugrēju pieredzējušo džeku, jau viņam teikt hop. Un tad jau aizgāja tā kā forši, es jūtos, kad jau kaut kas jau, ka es ka kaut ko es varu izdarīt. Sāki pats sev patikt vairāk. Sāku patikt, sāku izdoties, priekšņi parādās klīns siena, nu tāda ledu siena priekšā, tu nezini, kā viņi tev parādījās, tu tikai zini, kad Kristīna jau ir sen jau tur augšā, nozīmē, ka man jāvelk ir ledus cirtnis un jāsāk alpīnismas īstais ar ciršanu. Vēl viena piebildes, nekad mūžā neko tādu neesmu darījis, vienkārši ir tevi jādara un viss, un tu nedrīkst baidīties un domāt. Bet jums jau treniņš bija droši vien. Tu vienkārši nebija to darījis. Jā, bet īstajos apstākļos tu saproti, ka tagad tas notiek. Mm-hmm. Tu uzkāpt augšā pa to ledus, to sienu ir palikuši 100 augstuma metri, tev spēks gan arī vai faktiski. Cik ilgs tas kāpiens pa to ledus sienu? Nebija liela, bet tas izmisums, kad tu ar viņu satiecies, bija gigantisks. Es vienkārši domāju, nopietni. Man tagad būs, un es neredzu to augšu, es nezinu, cik viņa būs augsta. Es vienkārši zinu, ka man tagad ir jāiecērtās ar kājām tur, un ja es krītu, tad es kritīšu, un tas var beigties. Bet tu esi sasaitē, līdz ar to, nu, tu paliktu karājoties Kristīnē, es tā saprotu. Who knows? Varbūt nu, tā sasaita jau nav, tā ka tas striķis jau nav, tā ka nospriegots. Virve. Mm? Virve. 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 Kristīne, virve, tā ir. Strīķis. Jā. Un uzkāpam augšā un tur tev ir pēkšņi tev tā kā iesit vējš, kurš ir nevis vertikāli kaut kā parasti, bet viņš ir vienkārši horizontāls siena ar sniegu. Tagad jau ir problēma nostāvēt kājās. Tu vairs nevar arī fiziski nostāvēt. Tev ir vaļā jaka. Jā. Tev brillis tur apledot, vispār vairs neko neredzi, un tagad tev vēl gāž no sāniem no kājām. Jā. Un tu esi tur, Dievs zin, cik augstu virs sienas. Jā. Tad ir ļoti stāvs kritums zem tevis. Jā, un tagad es vairs neredzu arī Kristīni. Es vairs neredzu aiz muguras ģimu, es neredzu Kristīnu priekšā, es redzu metru priekšā to zelta, no nebet zaļo virvi. Mhm.
Un viss, man ir, es jūtu, ka tā virve nospiegrojas, man tagad ir jāiet tur, bet viss, ko es koncentrējos, ir nostāvēt, jo ļoti viegli ir aizpūst, un es nezinu, vai man tur ir bezdibenis, vai man nav bezdibenis. Un, man jau viss iekšā ir sastīns, es jau jūtu, ka es neelpoju tevi klausoties. Nu jā, bet tu redzi tikai tādā, tev apziņa tikai te, un ir izdzīvot, turies, koncentrējies, virve, nospriegojās, eju tur, Kristīna, un tagad jau ir pa milimetriem, es eju, pēkšņi redzu Kristīna, Kristaps stāv, es pie viņiem piepriekšā, un viņi uzreiz tevi apķer, lai būtu trietā kopā, tu viņi tev vēršu, neapgāzīs tevi. Un tagad vēl ģime jāpagaida, vēl ģime pienāk, un mēs četretā esam apķērušies, vienkārši, jo mums ir jāgaida otrā sasaite. Un mēs gaidam, un nav. Un otrā sasaistē nav Kristīna, Kristapu. Tur ir pieredzējuši kolēģi arī, bet tā problēma ir redzamība. Viņiem bija jāuzkāp, viņiem bija viņu grupā vienam džekam sāk palikt baigi slikti. Bet tā ir sasaita, tu esi atbildīgs. Un mēs dzirdām ik pa laikam kliedzienus, kad ir jau sāka džeki rūpi palikt. Un tas bija tas vēl trešais, vēl tas fons, emocionālais fons, kas jau grupā sāk jau valdīt, kad ir nenormāli grūti, un viens slēdzās ārā. Un dēļ viņa var, mēs varam iespējams, mēs netiekam vispār virsotnē vairāk augšā. Kaut kādā veidā to džeku viņu uzvilka pa to klīntu augšā, es nezinu kā, viņu uzvilka augšā. Bet tā lielākā problēma, ka tu arī tu vari saukt viņus, bet tie vēši tik stipris, ka tu nevari dzirdēt, ko tu saki, Kristīna esot šeit blakām, esot, ko tu vari sasaukt viņus. Mm-hmm. Viņiem ir kaut kāda svilpīta, viņi sāk svilpt, nav kontakts. Un mēs esam uz tāda nonākuši jau pirms pēdējā kāpiena augšā, jau 50 augstuma metri tāds plato, tāds plakans, tāds pusfutbola laukuma, viņš, es nezinu, viņi teica, tā kā, man bija sajūta, ka tā ir tā kā šī istaba, nu tāda neliela telpiņa, bet tu neko neredzi. Un Kristaps tagad saka, mums jāiet viņu meklēt ir, mēs nevaram viņus atstāt ir. Un ko nozīmē meklēšana šādā istabā? Mēs esam četri. Tādā kunkulīši, un mums ir jānoskenē visa tā teritorija, kaut kur viņiem ir jābūt. Un ir pagājuši jau 10-15 minūtes, un viņi nav. Un mēs tagad sākam skenēt, mēs sākam meklēt, un pēkšņi tajā vējā kaut kā tu redzi, kad ir, viņi arī ir mūsu meklējuši. Un viņi iet vienkārši vienā virzienā, un mēs kaut kādā veidā šitā viņiem uzdūrāmies, viņu sasaistē. Nu vienkārši mēs viens otru meklējot čūskiņa, čūska pēkšņi sastapās ar savu asti gandrīz, vai nu kaut kāda tā dīvaina situācija. Nu tas tā kā aklo vistiņu spēlēt vienā istabā, vienā telpā, precīzi tāpat sajūta bija. Jā, tikai bīstamības apstākļi ir pavisam citi. Nu, nāve te patās ir kaut kur, te pat blakām ir, jā. Un mēs atradām. Tad mēs tur to džekas vairs netur, viņš tiešām ir izmisumā, viņam acīs ir tukšums, viņš ir gatavs mirt, man tā, mums tāda sajūta bija, viņš saka, atstājiet man šeit visus, vairs ne. Un mēs viņu ierakām sniegā, nevis aprakām, bet ierakām. Bet lai viņš... ir vētra, taču sniega vēl. Jā, mēs viņu ierakām tādā aizslietnī, tur, kur, tur, kur viņš var mierīgi atpūsties un dzert tēju un tam līdzīgi. Mums palikuši 50 augstuma metri pārējiem. Un ierakām tur un pārējie kāpjam augšā uz to virsotni jau, kas ir pat tā kā vieglākais variants. Vētri nenormāli, tu uzkāp kalnā augšā, tu tikai zini, ka tu esi kalnā augšā, tāpēc, ka tev Kristīna pasaka, tagad tu esi kalnā augšā, jo tu neko neredzi vispār. Un viņi redz augstumu vienkārši tajā. Viņi parādīja pulkstenī 5 km, ir ček, nofičējamies, bildes var redzēt tajā manā Instagramā, balts siena apkārt, tu neko neredzi, tu esi tikai tāds sasals ledus pikuts stāv ar noliektu galvu, mums visiem ir noliekt galvu lietu, tāpēc, ka tas sāp, ka tev sitas sniegs ir, un to bildē nevar sajust, bet nekāds kaifs nav, neviens nekur baigi nelēkā apkārt, un mēs tā kā, ok, labi esam, tagad augšā, ko daram tālāk. Bet tu gribi pateikt, ka tev iekšēji nebija nekāda gandarījuma. Tu neredzēji nekādu skaisto skatu, to es saprotu, bet tomēr, nu taču augšā. Zin kā, tas salīdzinājums ir tāds, ka tu esi kaut kādu uzvaru sasniedzis, un patiesībā tā ir liela eksistenciāla uzvara pār sevi, pār dabu, pār kaut kādām emocijām, bet tev tajā uzvaras mirklī, tad, kad tu stāv uz tā postamenta, uz tā piedestāla,
ka tevis sit visu laiku plētni. Tā ir tā sajūta. Vai tu gribi baigi lēkāt un priecēties tajā mirklī? Nē, es tikai prometā piedestālu. Un tad, jā, un tad Kristīna saka, nu vēl veiksmi, tagad jākā plējā. Un tā problēma kāpšana lejā bija ar to Džeku, kas mums ir beigi traki, tur viņam bija. Bet viņš vēl iet ar savām kājām, ja? Viņš nav Jānis. Nu, viņš nebija Jānis, bet viņš gandrīz bija Jānis. Nu, ņemot vērā to, kad ir visi, kas ir grupā, mēs esam nenormāli noguruši. Tas ir 9 stundas, tagad ir pagājušas. Dziļais sniegs, tu knapi pats vari vienkārši pa to dziļo sniegu lumburēt, un bez redzamības tas ir ļoti, ļoti sarežģīts uzdevums. Nest kaut ko vēl, es neredzu tur iespēju vispār nekādu. Mm-hmm. Jautājums ir, kāpēc tagad ir Kristīna Kristapi sasaistē, kurai nav tas Džeks. Un tā, mēs viņiem uzdevām pēc tam to jautājumu, viņi teica, ka viņiem ir jābūt Kristīne apdrošinās kā otra pieredzējušākā vadītāju līderi. Mm-hmm. Viņai jābūt tur patās blakām viņam. Mm-hmm. Un tā ir otrais sasaistē, viņiem bija ļoti emocionāli, viņas laika kliedza un mēģināja motivēt to Džeku ar bļaušanu, kas viņam arī izdevās, bet tas nepadarīja visu to kāpšanu lejā daudz, daudz mierīgāku. Un vienā mirklī mēs tā kā apstājāmies, mēs pazaudējāmies, un man to nevajadzēja redzēt, ka Kristaps ir sapjucis arī. Mēs negribēju to redzēt tajā mirklī, jo mēs nezinājām, kur iet tālāk. Vienkārši sekojam. Kā tu sevi nomierināji tajā brīdī? Man nav variantu. Man ir visa mana dzīve. Es uzticos tikai vienam cilvēkam. Es esmu atdevis sevi tur. Un tajā mirklī ir vienkārši, ja mēs jāiet, tad es eju. Man nav jēga kliekt, man nav jēga raudāt. Vienīgais, ko es varu prasīt, ir, varbūt varam bišķiņ apstāties. Ko es arī prasīju, Kristīnas manā paskatījās uz mani ar to skatienu. Es saprotu, ok, labi, es vairs neko neprasīšu, mēs ejam vienkārši. Tā tad tie skatieni ir iedarbīgi. Nu, viņi, Kristaps un Kristīna, mainās kalnā. Viņi vairs nav draudzīgie. Tas arī jāņem vērā ir. Tur ir vienkārši, ejam vienkārši, kas ir. Un dabūs arī pa sevi, ja vajadzēs. Nu, tā kā. Un tad vienā mirklī mēs apstājāmies, jo mums sauc no aizmugures ir klau, ir slikti. Un tas viens no tās grupas saka, paskaties uz to Džeku. Un viņš iet man garām, un es redzu, viņam ir melna seja. Viņam ir rokas, ir tā kā pirksti sasaluši. Nu, šitā te. Bet nu, viņam taču cimdi rokās. Nu, redz kā ir. Viņam kājas vairs netur. Tajā sniegā. Viņš visu laiku krīt tajā sniegā, veļās un aiz cimdiem iet sniegs iekšā. Viņam faktiski tie cimdi vairs nav lietojami, jo viņi ir slapji. Un tur viss ir sasalst, tur ir nenormāls augstums, tur viss sasalst uzreiz. Un viņam pirksti bija vairs. Un tajā mirklī, ka es redzēju viņam to melno seju apsalušo un tos pirkstus, man liekas, ej tu nost. Šitien ir uz amputēšanu iestulītās, būs ļoti slikti. Cik tālu jūs esat līdz tai nokāpšanas vietai? Kā jums šķiet? Mēs esam tikko atraduši pēc apmaldīšanās, mēs esam atraduši to ceļu, kur Kristaps sāk justies droši, un mums tikai paliek bliest lejā. Bet ir dziļš sniegs, un ir diezgan tālu vēl. Es tad to vēl nezinu, bet vēl ir 3 stundas. Bet cik ilgs ir tas apjukuma laiks, kamēr jūs meklējat ceļu? Nu, liekās bezgalība, bet tas, nu, tur tas laiks ļoti dīvaini. Nevar vispār pateikt. Nevar saprast. Mm. Tev pietiek ar vienu mirkli, kad tu saproti, kad vadītājs ir apjūts. Tev vairāk neko nevajag. Tas ir krīze. Bet ātri, man liekas, viņš pusstundā atradām ceļu. Un tad tu redzi to Džeku ar šo te baiso izskatu, kur tev vienkārši sametās nelabi. Nē, nu saprot, ka šis ir super nopietni. Te ir, nu, šis vairs no amatieru pasākums. Te ir runa par cilvēku dzīvību, par locekļiem, par vispārējo. Un tad Kristaps viņu nolamāja, a jūs viņam iedevāt ēst, un dzert silto tēju, neiedomu, ko jūs darat? Tad vienkārši sākām apkopt to Džeku, iedevām viņam tēju, iedevām viņam liekos cimdus maiņas, vienkārši apkopām. Protams, ka tas palīdzēja, jo pirms tam bija metoda, bija bļaušana. Pirmkārt, tu esi augstkalnē, tev ir domāšana cita, tu nevar padomāt un palasiet, ko Kristīna par Hentegrī to kalnu raksta. Tev nav skaidrais saprāts vairāk. Mhm. Nu, tā tad viņam paliek labāk? Nu,
nosacīti labāk. Jā, nu viņam vismaz ir rokas, tagad ir siltas, nebūs nekas tur jāamputē, pateicoties tikai, ka tei vajadzēja iedot un pasildīt, viņam vajadzēja enerģiju, tos patoniņus tur paēst un tam līdzīgi. Bet es nemazinu tas, ka viņam ir pilnīgi atrofija, nu kājām viņš knapi velkās, ja viņš krīt, grupa pārējā krīt arī līdzi. Viņš ir vidū, es tā saprotu tajā sasaitē. Jā, viņš ir vidū, jā. Tur ir vēl viena meitene, baigst pēcīgā meitene tajā otrā grupiņā, kas ir vienkārši visu cieņu viņai līdzēja. Viņa tā izmugurējas, tā pieņemu. Man liekas, jā, viņa arī bija pieredzējusi. Nu, vienkārši monstrs, Linda, baigais monstrs. Uzkāpa visu, izdzīvoja visu. Un mēs kāpjam, un mēs saprotam jau, mēs esam izgājuši ārā no vētras jau, un tajā mirklī tu saproti, ka tu izdzīvosi, bet Kristaps saka, kāds izdzīvos, vēl ir plaisas. Un mums ir jāsteidzās, tāpēc, ka pulkstenis 12. Sāk viņas kā kustu vaļā. Bet tajā mirklī tagad ir, nu labi, kā tu tur plaisas. Vienkārši tev ir viena alga. Tā kā vienkārši ejam apakaļ un miers, un mēs tikām apakaļ. Un tad, kad jau ir tā bāze nometa, kur mēs noslēpām, nevis bāze nometa, bet tā vieta, kur mēs jāpārģērbjās apakaļ, un kur mēs bijām noslēpuši savas mantas, tur saprot, ka ceļojums ir beidzies. Tad tajā mirklī... Tad jau plaisām jūs jau tikāt pāri, ja, un tad jā, ir tā vieta. Jā, jā. Tajā mirklī bija, man bija tāds eksistenciālais lielais, what the fuck, kas tas bija? Kas tas bija tikko, kam tu esi izgājis cauri? Cits džeks, viens no pieredzējušās grupas, vienkārši sāka raudāt tur vienā stūrī, aizgāja viens pats, sāka raudāt. Viņš bija tajā pēdējā sasaitē. Jā, jā. Tas arī pēdējā sasaitē. Tā liekas bija pēdējā sasaistē, viņi visi katrs noizulējās savā stūrītī, saķēra galvu vienkārši un palika pie sevis tādā savā stāvoklī kaut kādā. Tā sajūta, kas bija tajā mirklī, ka tu saproti, ka tas ir beidzies un tu esi dzīves, nu viņi neaprakstā, viņi ļoti, ļoti emocionāli. Tā bija virsotne īstā. Tā bija tā virsotnes sajūta, ka tu esi tam tītis pāri. Nu, tagad, lūk. Un tad vēl kaut kas tev ir pie tā stāsta? Mazs flashbacks ir nepieciešams. Jā. Jo tad, kad ir... Tas flashbacks ir par to, ko stāstīja Linda un otrā sasaist cilvēki par to mirkli, ka mēs bijām tajā plato augšā, kāda bija viņa sajūta. Mm-hmm. Jo viņi jutās, ka viņi pazaudējuši mūsu. Un viņi saprata tajā mirklī, tā Linda teica, ka mēs mirsim. Jo mēs nevaram bez vadītāja tikt apakaļ. Ja mēs esam pazaudējuši vētrā gidu galveno, un viņi esot notupušies uz tā plato vienā vietā, un viņi saka, es tur raudāju reāli. Viņi 10 minūtes tās bija tikai, kamēr mēs atradām viens otru. Man viss pauzes ir sacēlušās gaisā kā dzeluņa cūkai. Bet tās 10 minūtes ir tās minūtes, kurās viņi četri saprot, ka viņiem ir beigas. Bet man paldies Dievam, es esmu ar gidu. Man nav bēgu sajūta. Man tikai ir izdzīvo metrs. Un jā, un tad, kad mēs satikāmies, viņi saprot, ka Dievs, tas ir tas dzīvības mirklis, ka tu pie pēdējā salmiņa, tev tā paveicās, ka tu tomēr atrodi to otru sasaisti un Kristapu un mūsu grupu. Tas bija tāds svarīgs flashbacks, bet to, ko viņi izdzīvoja, tā viena džeka, kuriem slēdzās ārā kājas, ir neaprakstāms līdzinot ar to, ko es izdzīvoju. Jo viņiem visu laiku bija šis emocionālais vēl fons, vēl tā kliekšana. Viņiem ir vēl fiziski lielāk, jo viņiem ir jāvelk, viņš vēl fiziski. Viņi vēl sāka vilkt vēl striķī viņu tā kā palīdzēt. Nu jā, un tad mēs nonācām lejā. Un tad ir pirmais, ko gribējās, man personīgi gribējās nevis gulēt un atpūsties, bet man pirmais gribējās kolu, dēļ cukura, un runāt un stāstīt to visu. Es gribēju izrunāt. Un jūs to tā kā starp savējiem, vai ne? Tad jā. Vēl viens mazs flashbacks. Visas grupas, kuras tajā vakarā kā paukšā, visas atgriezās apakaļ, neviena nekāpa augšā, kas bija kādai sliktiem laikapstākļiem. Neviena grupa nekāpa. Un mēs kāpām lejā, man, protams, bija, mēs gājām garām tām grupām, un mēs jau redzam, viņi tie, kas uzkāpa, un es garām ejot, jā. mēs uzkāpām ar savam čībiņām, gan arī izvēju savu. Nu jā, nu tad bišķiņ bija tāds pāris ego sekundītes, kuras ļāvos savam ego tā kā izpausties un tā. Nu tāds dzīves nāves, bet es dabūju, ko es gribēju. Es gribēju dzīvības nāves pieredzi, es viņu dabūju pilnasinīgu, perfektu un paldies, vairs nevajadzēs. Man prasīja pēc tam, tu kāps vēl kādreiz, es laikam negribēšu vairāk tādu pieredzi. Nu vēl tikai gads pagājis, vēl nevar zināt. Nu labi, varbūt.
ko tu vari mums iemācīt par storytellingu, balstoties uz to stāstu, ko tu tikko izstāstīji? Par storytellingu? Nu, vienmēr sakot, pa kontrastiem. Tā ir tā galvenā diemtā kontrasta dušu lieta. Ir ļoti, ļoti svarīgs bija tas sākums, kur es visu laiku arī pieminēju ik pa laikam, kad es esmu amatieri, ka es nekad to mūžā neesmu darījis. Tā ir tā garšviela, tā ir tā substance, kas arī veido tā stāsta būtību. Ja es būtu teicis, ka es esmu jau kāpis tur 7-8 kilometrīgos kalnos un tagad man ir 5 kilometrīgais kāzbeks, es nogalīnu uzmanību ar to. Tas nav vairs interesanti. Vienot sakot, ir jāmeklē kaut kas, kas noteikti mums pirmo reizi, kaut kas oriģināls, kaut kas autentisks. Visi ļoti, ļoti relatīvs un... lai būtu interesantā komunikācija, mums ir jāatrod tās neparastās atziņas. Un tas, ko varbūt es varu uz beigām atstāt, ir, kad ir jādarbo un tas miks tā kombinācija starp atziņām un starp iztēles aktivizēšanu. Iztēles aktivizēšana nozīmē tās ir tās vizuālās epizodes, kuras varbūt tas ir tagad Kazbeka kalnā stāstot, jūs varējāt kā klausītāji vizualizēt. Aizlidojušas brīles, tu redzi tikai tās virves nelielu daļiņu. Jā. Tev sit tas sniegs sejā, tas sāp reāli, ja? Tā kā, nu, es to sajūtu visu uz sevi, jā. Apsaldētā seja, sasalušie pirksti, džekam tukšums acīs. Viss tās vizuālās lietas, tas ir vizualitāte. Un tas ir jāizmanto. Tas ir viena kombinācijas daļa, un otra kombinācijas daļa, jūs klausītājiem ir vajadzīga atziņa. Kas man no tā ir jāsaprot, ja precīzāk sakot, ko tu no tā iemācījies pats. Mm-hmm. Jā, un tajā mirklī es sapratu, ka šis ir nopietnis pasākums, šis ir eksistenciāls pasākums, tev vairs nav nekādu bērnu šļupsti. Man jāsāk cīnīties par to, kad manam bērnam būs tēvs vēl joprojām. Ja? Atziņa. Šajā mirklī klausītājs tīrīng. Tā, mēs esam vispārinājuši šo te vizuālo mirkli, un mēs varam iet arī tālāk. Un ir jākombinē. Un pēc tam pēc šīs atziņas ir atkal jādod vizuālā daļa. Pēc tam atkal jādod ir atziņas daļa. Izklausās baigi vienkārši, bet tas psiholoģiskais mehānisms, ka mēs pārslēdzam slēdžus, uztvers mehānisms jūsu klausītāja galvā. Jo jūsu smadzenes kodē vizualitāte ar vienu smadzeņu daļu, atziņu daļu ar otru smadzeņu daļu. Un mēs mainam visu laiku to mehānismu. Un cik tādas atziņas var ietvert šajā stāstā? Cik vien vajag. Atkarībā, cik garš tas stāsts ir. Visi atkarīgs no kombinācijas. Ja tev ir 10 minūšu stāsts, tad 1 minūta storijas, 1 minūta atziņa. 1 minūta storijas, 1 minūta atziņa. Tas pats būtu, tagad lielākoties izmanto formātu 18 minūtes, 20 minūtes, tad tā arī būtu 10 vizualizācija, 10 atziņas. Varbūt tā, varbūt arī būtu višķiņ pa fragmentāru, tad liksies, var likt lielākus apjomus. Esmu dzirdējis labas ļoti runas, kur ir stāsts 5 minūtes, atziņas daļā 5 minūtes, stāsts 5 minūtes. Mhm. Bet viņiem vajadzētu būt līdzsvarā apmēram, ja? Jā, jābūt līdzsvarā. Tas ir ritms. Tādā veidā veidojās. Tā ritma sajūta ļoti patīkamā. Uh-huh. Noslēgumā par to stāstu par tavu karjeras maiņu, par to, kā tu kļuvi par režisoru, mēs tikām līdz tai vietai, kur tu pieņem lēmumu, un tu arī iepriekš teici, ir ļoti būtiski aprakstīt to lēmumu pieņemšanu detaļās. Tas ir tas, ko tev Krilovs mācīja, tieši kā teici, sviedrī iznāca uz pieres, ja tev tur bija gulbji, lido garām, un man ir jāpieņem tas lēmums. Pēc tam, kas vēl tur ir tas būtiskais? Pēc tam ir jāapraksta pirmie soļi. Jūs klausītājs gaida to pirmo, otro soli, kas visticamāk būs ļoti neveikls. Mm-hmm. Tas ļoti interesanti. Un tavā gadījumā, tu vēl teici, ir ik pa laikam jāieliek kaut kādas mazās uzvaras iekšā, bet tad ir arī tas liktums. Tad tavā gadījumā tas bija par vienu etīdi dabūju 8, pat pārējā laikā un tur kauns bija. Jā, tieši tā. Un tā vienu, divas, cik tādas likt iekšā? Tur ir tā pati kombinatorija, ka arī mēs iedodam arī tur vienu minūti mazo uzvariņu, iedodam vienu minūti atkal, ka tu kritiens bezdibenī. Un tad bet ja tev bija, piemēram, dzīvē reālajā pieredze, tev bija viens tas faršais brīdis ar Krilovu, un tad tev bija, nezinu, gada garas mocības atkal līdz kaut kādai nākamai, tad storytellingā tu to neizvēlētos. Tu veltītu minūti un minūte. Nevarētu būt tā, ka minūte ir foršais un divas minūtes ir draņķīgais. Viss atkarīgs bišķiņ arī no tā materiāla, un varbūt ar tas draņķīgais tik ļoti forši interesanti pastāstīts, ka tu var tiešām 10 minūtes to draņķīgo tur stāstīt. Bet tur atkal būs ietverts kaut kādas mini atziņas iekšā, ja? Jā.
visu laiku ir jāturprātā, jums ir jāmaina uztveres mehānismus savam klausītājam. Vai nu tas ir atziņas storijas, vai nu tās ir kaut kādas mazās uzvaras un kritieni. Jūs nevarat turēt visu laiku vienā, iedarboties uz vienu, kas atzīt, auditorijas uztveri, ko parasti mūsdienās, ne mūsdienās, bet vispār komunikācijā mēs iedarbojamies tikai uz racionālo uztveri. Mm-hmm. Labi, tātad pēc tam, kad ir notikusi šī tava lielā izvēle, tad tu sacīji, vajag parādīt vienu, divus soļus, kā tad tam cilvēkam tur iet, ja? Jā, mēs tagad sākam sekot tam ceļojumam iekšā drūmajā, tumšajā mežā. Mm-hmm. Mēs, protams, neko sākumā nesaprotam, līdz mēs kaut ko sākam ieraudzīt un atrast kaut kādas mazās taciņas un tam līdzīgi. Ja? Tad, kad domājiet no tāda gida viedokļa, kurš vedīs tumšā mežā savu auditoriju. Auditorija jums sekos. Ja jūs kaut ko nesaprotat, jums jādalās. Es neko nesaprotu. Auditorija, ok, mēs neko nesaprotam kopā ar tevi. O, mēs esam atraduši mazu pleķīti, un re, kur mēs tagad saprotam šī tik maz. Ja? Mm-hmm. Un tālāk? Un mēs visi tālāk sekojam. Un tad mēs tajā tumšajā mežā sākam arvien ilgāk uzturoties un dzīvojot, mēs sākam jau orientēties. Mums vienkārši vajag to geogrāfiju plašāku. Veidot. Kad tavā kalnu stāstā tas bija, nu, kad jūs kāpāt lejā, tad ir apmēram, ja tas kaut kur, kad tu saki, nu, mēs dabonam tās savas mantas jau, ja, un tad jau mums liekas, ai, nu, kādas tur vairs plaisas, lai gan tas joprojām ir. Un... Jā, tad ir drošība, jo tas viss jau ir bijis, un tu vairāk vai mazāk jau esi tagad uzzinājis, kas un kā. Mm-hmm. Tu esi izdzīvojis. Un no tā storytelling, kas bija par tavu profesijas māņu, kas vēl tur pa punktiem ir atlikuši, līdz tas stāsts ir izstāstīts līdz galam. Tur būtu jāiet ir uz kaut kādām balvām beigās. Tā ir tā virsotne, ka tu tajā jaunajā ceļā esi uzvarējis. Mm-hmm. Tas, nu, jeb tas jaunais tas status quo, pieņemsim. Ja? Tas ir kādi sasniegumi tev ir tajā jaunajā profesijā. Tātad tas ir, tu esi īsts režisors, jā. Tev ir spēlmaņu nakts balva. Jā. Tas ir tas. Tas būtu, tu esi izgājis caur kaut kādiem šausmīgiem pieredzes ceļam tajā režijas profesijā un kaut ko sasniedz un kaut ko sapratis un kaut ko ieguvis. Un beigās, ja tu vēl vari sasiet kopā ar to, ka nu sabiedrība tagad tev saka, nu malcis. Mm-hmm. Tie, kas teica stulpses, vai? Jā, tieši tā. Tas ir tāds klasiskais riņķa struktūras modelis. Labi. Pēdējais jautājums par tavu stāstu ir, kas tas būtu tava kalna kāpiena sakarā, kas tad ir tajā noslēgumā tas galvenais, ar ko tu klausītāju atstātu? Es droši vien, kad atstātu ar to mirkli, kad es biju pie tā akmens viens pats un kādas man domas bija galvā par to, ko nozīmē nāve, ko nozīmē dzīvība. Es runātu par tādām ļoti vispār cilvēciskām eksistenciālām pārdomām. Mhm. Un kā mēģināt dot iespējas klausītājiem arī bišķi pieskarties tai dzīvības nāves sajūtai. Vispār kāda jēga ir šajā pasaulē, kas mēs esam. Super, paldies. Viestur, es esmu dusmīga, ka es nedzīvoju Latvijā, jo es nāktu pie tevis noteikti uz nodarbībām. Tad viena daļa cilvēku domā, nu jā, tu jau, Laura, tur kaut kur uzstājies, tev jau vajag, un viena daļa arī ir tāda, kas tiešām arī uzstājās, vai nu viņiem ir jāvada kaut kādas prezentācijas, jāpiedalās konferencēs, jāizstāv kaut kāds viedoklis, bet kā tev šķiet, no kā, kuri vēl būtu tie cilvēki, tās profesijas, kuri iegūtu, tāpēc, ka viņi apgūst šo te storytellingu tavā vadībā? Un tur ir diezgan tas plašs diapazons, un es pats biju pārsteigts, ka storytelling, piemēram, var izmantot. Ja lielā valsts uzņēmumā, piemēram, 1. septembrī nāk jauni darbinieki, un tad viņiem var izstāstīt stāstu veidā, kas viņiem vispār būs potenciāli jādara. Kas man bija gadījums valsts vidas dienestā, kur viņi ķer visādus tur pārkāpējus un malu zvejniekus un malu medniekus un ļoti, ļoti interesanti stāsti. Tas ir viens, piemēram, ar Latvenergo man bija piemērs, kur viņi izveidoja savu strateģisko gada plānu tādā pasakas formātā. Okay. Kas man likās, nu tā tad nav galīgi tāds iesūnojis liels uzņēmums Latvijā, viņa ļoti drosmīgs solis. Un vispār ļoti tāds neparasts arī žanrs. Politiķiem, sociālos tīklos, Ziemassvētku uzrunas uzreiz aiziet uz urrā. Uzņēmējs, kurš ir izveidojis pats savu uzņēmumu, kuram tīri labi iet varbūt, vai arī kāreiz neiet labi, kā viņam tas noder? Viņam tas noder pārpakot vēl oriģinālākā veidā savu produktu stāstu. Līdz ar to viņam ir iespēja vairāk gūt no pārdošanas, ja?
Jā, storytellings kā pārdošanas instruments, jo tas ir pierādījies, ka sociālos tīklos tieši šērotākie video materiāli tieši stāsti. Mm-hmm. Tas nozīmē, ka jums ir bezmaksas trafiks uz jūsu mājaslapu. Un pēdējais jautājums ir par cilvēkiem, kas grib izaugsmi savā karjerā. Viņš nav uzņēmējs vai viņam un kā var noderēt storytellings? Piemēram, tev kāds tu biji darbinieks PricewaterhouseCoopers, kā tev tur būtu noderējis storytellings? Nekā man nebūtu noderējis, viņš tiešām, ja vienīgi, storytellings ir instruments, viņš tiešām ir jāizmanto, ja jums ir, ja jūs gribat veidot savu personal branding, tas ir viens ļoti, tas ir izcils instruments, kā veidot personal branding, savu varoņu ceļojumu izstāstīt, varoņu stāstus. Tas var būt izcils veids, ja jums kaut kas jāpārdod vai jāiedvesmo savu audori no korporatīvie. Nu, uzņēmējiem storytellings ir izcils. Tas tā kā būtu neprāts dzīvot bez storytellinga. Es absolūti tam pievienotos šādam apgalvojumam. Jā. Tas ir daudz gudrāks un dziļāks un viedāks veids, kā reklamēt neuzbāzīgā veidā. Uzņēmējiem es teiktu, ka tas ir obligāti. Valsts pārvaldēji, ja grib kaut kādu iekšējo komunikāciju, arī, tad arī tādā veidā var atsvaidzināt savu korporatīvo komunikāciju. Pedagogiem. Pedagogiem viennozīmīgi. Mediķiem. Arī, ja viņi māk, jā. Ja, galvenais tas ir instruments, ko likt lietā. Ja jums nav kur likt lietā, tad nevajag. Varbūt celtniekam nevajadzēs, jā, bet celtnieku firmas īpašniekam gan ļoti vajadzēs. Jā, vai pārdošanas daļas vadītājiem. Jā. Vai pārdevējiem pat vienkārši. Un jebkurā gadījumā, ja jums ir kaut kāda tur uzstāšanās vai konferences vai publiskā runa, šitā arī obligātā tēma ir. Jā. Vai viņi tā būs veiksmi vai kā reizi izgāšanās. Jā. Kā var pie tevis nokļūt mācīties un kādas ir opcijas pie tevis mācoties? Pie manis var mācīties. Pirmkārt, var spērt pirmos soļus un ieiet mājaslapā www.runaskola.lv. Un paskatīties katalogu daļā visas iespējamās lekcijas, kas ir lekciju ieraksti. Man tur ir 17 dažādas tēmas, visas komunikācijas tēmas, kādas vien var būt. Sākot no retorikas argumentācijas līdz negatīvas informācijas iepakošanai, arī storytellings, pitch un tā tālāk. Arī emocionālā inteliģence, kas arī mēs ejam iekšā psiholoģijas pasaulē, var apskatīties kādas, kaut kāds bezmaksas materiāls mūsu YouTube kanālā. Tā kā tur es aicinu arī cilvēkiem. Runas skola, ja? Runas skola, jā, YouTube. Un mēs esam TikTokā arī aktīvi runas skolas, kas atcīt informācijas pasniedzēji. Mm-hmm. Un Instagramā tu neliec, ja? Instagramā man ir 4 reizes, ir Instagrams, man izdzēs man runas skolas profilu bez brīdinājuma, es tur vairs nerādīšos. Žēl. Man arī bija žēl, bet es nezinu, kāpēc tas tā ir. Un, okay. Jā. Labi. Vai ir kāda atgrieziskā saite, ko tu vēlies saņemt no cilvēkiem par to, ko tu šodien mums te izstāstīji? Kas būtu tas, par ko tu priecātos, ja cilvēki tev uzrakstītu vai ja nevar atrast tevi? Nu, tā ātrumā citreiz tā ir. Uzraksta man, es tev visu aizsūtīšu. Ko tu vēlētos atpakaļ saņemt? Jā, man vienmēr ļoti noderīgi ir tas, kas viņiem ir paticis visvairāk, kas viņiem tiešām paliek atmiņā pēc kaut kādām tādām sarunām no komunikācijas viedokļa, kas viņiem visvairāk noder, un arī, ko viņi gribētu uzzināt vai iemācīties. Nu jā, jo man personīgi jau ir plāns tev te regulāri dabūt šo krēslu. Jā, protams. Bet jā, ko viņi, kas ir tas, ko viņi gribētu iemācīties, saklausīt, un kas viņiem trūkst. Arī to, kas viņiem varētu būt par atbalstu, ko viņiem noderētu mācīties vai kāda veida atbalstu no tevis saņemt runas skolā, no tā, bez tā, kas jau ir tavā piedāvājumā, lai viņi ir drošāki runātāji un iedarbīgāki stāsti viņiem ir, ņemot vērā viņu mērķis. Jā, kādas tēmas vēl viņam interesē. Jā. Super. Es tur milzīgs tev paldies par šo sarunu. Es jūtos tā kā Ziemassvētku dāvanu dabūju, jūs ir pa 5 gadiem. Paldies, super, paldies, ka uzveicināji. Paldies.